Jā, tīklošanās, manuprāt, ir viens no atslēgas vārdiem gan šim projektam, gan arī šodien semināram. Tie, kas no jums bija iepriekšējā projektā, ko Elīte jau minēja, jūs atceraties, ka tas bija tas, kas tiešām veiksmīgi aizgāja un pašvaldībām patika un bija liederīgi, un tādēļ mēs to droši prātu iekļāvam arī jaunajā projektā. Es jums šobrīd izstāstīšu tās formālās lietas, to ietvaru, kas ir paredzēts projektā. Un tālāk tad jau došu vārdu saviem kolēģiem, jo, kā jūs zināt, tas mūsu šodien semināra galvenais mērķis ir izstāstīt, ko mēs pašvaldības savienība esam sagatavojuši, kādus tīklus mēs esam iecerējuši, un dzirdēt jūsu viedokli. Tātad. Projekta mērķis – vietējo pašvaldības sadarbības optimizācija un labas pārvaldības principu veicināšana, lai pašvaldības labāk varētu sniegt pakalpojumus. Šeit parādās tās divas daļas galvenās, kas mūsu projektā – pašvaldības sadarbība un laba pārvaldība. Šodien mēs vairāk par to pirmo projekts iesākās pērngad un ilgs līdz 24. Gada aprīlim. Un pašvaldības sadarbības veicināšanas jomā mums ir vairākas projekta aktivitātes. Šobrīd notiek pētījums, bet mēs neesam pieaicinājuši pētniekus, mēs to darām paši. Mūsu pašvaldības savienības padomnieku ar ilgadīgu pieredzi un plašām zināšanām pašvaldību darba jomā ir notikušas arī vairākas intervijas ar pašvaldību vadītājiem un pārstāvjiem. Un mēs arī esam veikuši anketēšanu, kur pašvaldības tika lūgtas atbildēt uz jautājumiem, kādas sadarbības formas ir jūsu pašvaldībās, kādas ir jūsu domas, kas šobrīd ir aktuālāks, un ko jūs gribētu vairāk tā kā izzināt vai attīstīt mūsu projektu ietvaros. Un pamatojoties, un tātad projektā ir plānots, ka darbs norisināsies 5 tīklos. Un šīs tēmas tīkliem jūs jau redzējāt programmā, bet šeit tātad vēlreiz pēc jūsu atbildēm izkristalizējas šādas pašvaldības sadarbība, kapitāla sabiedrība un kapitāla daļu pārvaldības jomā, sadarbība Rīgas metropoles ietvaros, valsts pilsētu sadarbība ar apkārtējiem novadiem, sadarbība ar iedzīvotiem pašvaldības ietvaros un sadarbība latviešu vēsturisko zemi ietvaros. Bet to arī uzsvers noteikti man kolēgi tālāk, šis nav nekas akmenī iecirsts. Māris nedaudz ieskacēs tās tēmas, arī kas palika tā teiktais barta, bet viss ir atkarīgs no tām pašvaldībām un no tiem cilvēkiem, kas darbosies tīklos. Mēs esam priekš jums, mēs runāsim un diskutēsim par tām tēmām, kas jums ir aktuālas. Par šo tīklu darbību, Elīte jau minēja, vai Gīns minēs, pat neatceros, mēs visi to bieži pieminam, ir šī mācīties salīdzinot pieeja. Tas bija tas, ko mēs tā kā pielietojām iepriekšējā Norvēģu finanšu instrumentu projektā, un mēs to darīsim arī tagad. Kas tas ir? Tas ir kaut kas ļoti vienkāršs un ļoti efektīvs. Tīkla sanāksmes ir kā platforma pieredzes apmaiņai, datu analīzei, jaunu risinājumu meklēšanai, jaunu ideju meklēšanai. Un tas ir tas, ko tiešām pašvaldības ļoti novērtēja iepriekšējā projektā. Nevis izgrūdot riteni no jauna, bet tikties ar kolēģiem, diskutēt, un tad dzimu tiešām lieliskas idejas par jauniem risinājumiem. Un tas ir tas, ko mēs darīsim kopā ar jums arī šajā projektā. Katra tīkla ietvaros notiks 5 sanāksmes šo gadu laikā līdz 24. Gadam. Atkal mēs jāsaka, kā pašvaldības lēmums tā darīsim. Mēs noteikti piedāvāsim sanāksmes rīkot reģionos, jo tad ir pievienotā vērtība. Ir ne tikai diskusijas, bet var praktiski apskatīt kādus labus risinājumus tajā pašvaldībā, kur notiek šī sanāksme. Dalība tīklos ir, protams, brīvprātīga, bez maksas. Mēs nodrošināsim kafiju un maizītes un pusdienas arī turpmākas priekš, un ja vajadzēs arī naktsmītnes. Un pašvaldības var pieteikties dalībai vairākos tīklos. Tas, tur, kur jums būs interesi, jūs būsiet aicināti deleģēt savus pārstāvis. Ideāla līdzdalība, protams, kā mēs novērām arī iepriekšējā projektā, ir tandems. Ja projektu atbalsta, ja pašvaldības dalību projektā atbalsta no tīkla sanāksmēs, piedalās gan pašvaldības politiskā vadība, gan izpildvaras, teiksim, vecākie speciālisti, kas atbild par konkrēto nozari. Un, jā, tātad, kā jau es jau teicu, ir svarīgi paturēt prātā, ka tīklu darba kārtību, konkrēto sanāksmju, teiksim, saturu,
mēs veidosim kopā, mēs rūpīgi ieklausīsimies, kas jums ir svarīgs. Vēl viena aktivitāte projekta ietvaros ir pilota aktivitātes. Tātad katra tīkla ietvaros ir paredzēts, un budžetā tam ir atvēlēti līdzekļi, ir paredzēts īstenot vienu pilota aktivitāti, kas ir vērsta uz to, lai uzlabotu, vai paplašinātu, vai jau esošo sadarbību, vai kaut ko jaunu. Un katrā tātad tīklā viena. Un šeit ir piemēra, kas tā pilota aktivitāte varētu būt. Tas varētu būt, piemēram, organizatoriskā struktūras izveida, izvēlētajai sadarbības aktivitātei un tās īstenošana vai varbūt kādu, nezinu, vadlīniju, dokumentu vai programmas izstrāde, tam līdzīgi. Tālāk runājot par konkrētiem tīkliem, nedaudz varbūt jau ieskicēsies konkrētā, kas mums ir padomā, bet esam atvērti arī tai situācijā, kā veidosies atkarībā no konkrētām pašvaldībām, kas iesaistīsies. Šajā sadarbības veicināšanas blokā ir plānoti arī vairāki pieredzes apmaiņas braucieni, pieredzes apmaiņas vizītes Norvēģijā, Polijā, Somijā. Mums ir plānots, ka mēs ņemsim līdzi arī tās pašvaldības, to pašvaldību pārstāvis, kas būs pieteikušās dalībai tīklos. Nu jā, un projektu beigās būs ieteikuma izstrāde turpmākā pašvaldības sadarbībā Latvijā, balstoties gan uz pētījumu, balstoties uz tīklu darba rezultātu, balstoties uz to, ko mēs redzēsim un dzirdēsim ārvalstu pieredzes apmaiņas vizītēs. Tik daudz par to rāmi. Es gribu jums atgādināt, ka ja jums ir kādi jautājumi, ir kas vaicājums, ceļat roku jautājot uzreiz, mēs neesam šeit, lai tikai stāstīt jums, mēs labprāt uzklausīsim jūsu jautājumus. Vai šobrīd varbūt kāds jautājums jau radies par to, ko es teicu? Ja nē, tad es lūkšu tagad Māri. Māri, vārds tev. Māris Puķis, jūs noteikti visi jau zināt, pašvaldības savienības vecākais padomnieks un arī mūsu projekta vadošais eksperts. Māri, tev galvenais pat, es pastāstīju, ko mēs darīsim, un es tev lūdzu pateikt, kāpēc tas mūsuprāt ir svarīgi. Jā, nu, kā jau ir teica, nu, mēs sākam, nu, tagad ir apmēram 2,5 gadu. Apmēram 2,5 gadu garu tādu nu, periodu, kurā izmantosim instrumentus šie sadarbības tīkli. Un, nu, kā jau teicu, metodi vairāk vai mazāk ir apredēti iepriekšējā Monreja projektā un visumā atsauknes bija labas. Tas ir domāts priekš tam, lai palīdzētu pašvaldībām. Varbūt, kad mēs kaut kad tuvākā laikā beigā tiksim līdz savai novēlētai 30. Gada dienai pašvaldības savienības, bet jebkurā gadījumā jau pašā sākumā izvirzīja pašvaldības savienības 3 mērķus. Protams, vairāk uzmanību vienmēr tika pievērsta tam, kā veidot kopīgo politiku un kā viņa aizstāvēt. Jā, es kulītās. Bet trešais mērķis bija palīdzēt pašvaldībām. Protams, kad mums ir sistēma, kad ministrijas palīdz pašvaldībām, eksperti palīdz pašvaldībām, bet šie tīkli domās priekš tam, lai pašvaldības palīdzētu pašas sev. Un tur daudz, kas ir atkarīgs no tā, cik paši, nu, cik paši arī palīdzēsim. Protams, pašvaldības savienība veic moderātora zināmas funkcijas, izmanto šo iespēju, lai to palīdzētu, bet lielākā daļa tā ir kaut ko palīdzēt, vajadzētu pašiem sev. Un skaidrs ir tas, ka ikdienas politiku, ikdienas pasākums, galvenokārt mēs virzām cauri pastāvīgajām komitejām. Pastāvīgās komitejas skata kārtējos likumprojektus un skata dažādas lietas, uz ko ir atdod nekavējoši atbildi. Bet ja mēs domājam par to, kā pašvaldībai attīstīties, kāda jābūt stratēģijai, kā pašiem veidot kaut kāds jaunus pasākumus pie sevis, šī tīkla būtība ir apmainīties domām ar citiem, kā ir kaimiņam, kā ir tam, kas ir otrā Latvijas galā, un ko mēs viens no otra varam iemācīties. Protams, papildus uz šiem sanāksmēm var aicināt arī
dažādus ekspertus un tam līdzīgi. Nu, kāpēc pēc robežu reformas vajadzīga sadarbība? Nu, acīm redzot, tas ir nu, no vienas puses šķietam vairs nav vajadzīga. Bet tad, kad reforma sākās, tad vien brīdī bija tāda doma, tagad uztaisīsim tik lielas pašvaldības, ka vairāk sadarboties nevajadzēs. Kad vienmēr, kamēr te bija tās mazās nīkulīgās pašvaldības, tikmēr vajadzēja sadarboties, tā kā uztaisīs lielas pašvaldības, to vairāk nevajadzēs. Tomēr gan no teorijas, gan no prakses ir pilnīgi skaidrs, ka gluži tā nesanāk. Gluži tā nesanāk. Piemēram, vakar tik lēms par to, ka Latvija atteiksies no gāzes, bet tad izrādās, ka tomēr ja Latvija atsakās no gāzes, tad ir jāsaskaņo arī Gauniju un ar Somiju. Un arī pašvaldība, tad, kad viņi kaut ko dara, bieži vien ir jautājums blakus pašvaldībās, kas notiek. Un teiksim, un šo jautājumu ir ļoti daudz. Patiesībā. Un tā savstarpējā apmaiņa, protams, ir svarīga, un tādēļ arī šeit viss, nu, teiksim, notiek. Un tā formāli, jā, ir runa par labāku pakalpojumu kvalitāti. Arī pagājušajā tīklā ļoti bieži par to bija runa, piemēram, izglītības tīkls, kur ļoti bieži apspried jautājums, kā kurā skolā iet. Un tad bija tā brīvāka un mazliet savādākā formā, nekā tajā gadījumā, kad tas notiek politiskā komitejā, kad jums ir steidzīgi lemjami jautājumi, lemjami ātrā tempā, un tad doma apmaņai mazāk paliek laika. Otrs ir iespēja iesaistīt darbiniekus. Ir ļoti svarīgi, lai darbinieki augtu un politiķi augtu savā arī attīstībā, un sevišķi svarīgi, bet mums pašvaldības saimnībā vai arī pašvaldības savienībā mūsu padomnieki augtu, jo var paplašinās gan redzeslokus, gan dialogs, kas notiek ar pašvaldībām šādā mazāk formālā. Gaisotnē ir ļoti svarīgs. Un līdz ar to lielā mērā, protams, ka visa šī reforma ir lielā mērā saistīta ar centralizāciju, koncentrāciju, lielā mērā ar birokratizāciju. Šodien vajadzētu būt atvērtam otrajā lasījumā likumprojektam. Viņš dienas kārtībā šodien ir. Varbūt atsevišķi jautājums, uz ko ļoti ilgi nebija atbildes. Pamazām soli pa solim sāku štirpināt. Reforma mums ir ļoti īpatnēja, priekš kam tā reforma tiek taisīta, bet noskaidrots jau otrā gada laikā. Nu, tā vai citādi. Tālāk es pāriešu, zinamā mērā, uz tādu nu, negatīvo daļu. Pozitīvo daļu būs tajā sarunā pēc manas. Es arī vienam no kolēģiem pie palīdzēju pozitīvajā daļā. Bet negatīvā daļa es izstāstīju par to, ko mēs pagaidām neesam iecerējuši. Tad rakstīju projektu. Mums bija 10 iespējamās tēmas. Mēs esam pašlaik prezentēsim 5. Bet šajā daļā es tomēr pieminēšu no tām 10 ar pārējās 5, ko mēs pagaidām esam atmetuši. Atmetuši nevis kā vienkārši paši, bet konsultējoties. Gan tika izplatīts anketas uz visām pašvaldībām, gan tika saņemtas reakcijas, gan tika runāts ar atsevišķiem politiķiem, tika vērtēti dažādi viedokļi. Un dažas ļoti svarīgas tēmas, kad bija pirmajās vietās, sadarbības jautājumus visus iepriekšējos 30 gadus, mēs esam pagaidām nolikuši malā. Tas nenozīmē, ka šiem jautājumiem nav jāpieskarās tīklos. Ja viņi kaut mazākajā mērā ir aktuāli, jebkurā no pārējām tēmām ir iespējams arī to, ko mēs pagaidām esam izslēguši, skatīt, bet tikai nu katrai tēmai izvirzās kaut kāds virsuzdevums, pagaidām mēs visu uzdevumus izvēlējāmies pēc sadarbības formām. Un tieši tāpēc arī tas, ko Ligita teica, un es vēlreiz atkārtoju ļoti aicinu par to padomāt, ka mēs pagaidām domājam, ka viena pašvaldība var piedalīties vairāku tēmu tajās diskusijās,
var aizsūtīt tos cilvēkus, kam par to ir interese, un bagātinoties un klausoties un spriežot ar citiem par tām tēmām šīs lietas, kas varbūt sākotnēji, no tāda sākotnējā jaunās sistēmas veidošanas viedokļa nav pirmajās vietās dienas kārtībā. Viņas var parādīties pēc šīm diskusijām mūsu tīklos. Un vienlaicīgi tie cilvēki, ko jūs sūtīt uz tiem dažādi tēmu tīkli, viņi bagātinās to informāciju, kas ir pašvaldībā un padalīsies un atnesīs ziņas par to, kā citi to dara. Un skaidrs, ka pašā tīklā darbs notiks kaut kādā ziņā līdzīgi, tas ir lielā mērā atkarīgs no jums. Tie, kas nāks uz tiem tīkliem, tie jau būs tie, kas diktēs tos notikumus. Bet, protams, kad attiecīgā tīkla moderators palīdzēs visu to darīt, tad būs sadarbības jautājums. Bet noteikti tiks aicināt ziņotāji, kas ir kaut kādā ziņā kompetenti vai kuriem ir pieredze pārējie, tiks aicināt piedalīties diskusijā. Ir domāts, ka tiks atklāti šķēršļi, un pat tādi šķēršļi, kas šodien mums vēl sapņos nerādās, var tikt pieņemti, piemēram, jauna ministra kabineta noteikumi, kas atkal kaut ko traucēs vai palīdzēs. Bet vai viņi traucē vai palīdzēs, to varēs atspriest tīklā. Varēs domāt par to, ko vajag uzlabot, jo Latvijā, paldies Dievam, ir procedūras, kā var uzlabot dažādas lietas un centies to kolektīvu panākt. Un tiks veidot kaut kādas vadlīnijas vai kas, bet tas precizēsies, kā par tīklu iepļos, un jums jau mazliet laika, kā par tieši izdarīt. Un ir cerība, ka attiecīgi tas viss notiks. Tagad pie neiekļautajām tēmām. Es sākšu ar pašu svarīgāko sadarbības formu, ko mēs šoreiz neiekļaujam. Visus 30 gadus šī ir bijusi galvenā sadarbības forma. Tā ir forma, kurā vienas pašvaldības iestāde, kas ir tiešā veidā padota vienas pašvaldības priekšsēdētājiem, tagad par jaunam izpildirektoram varbūt padot, veids uzdevums vairākās pašvaldībās. Tā ir ļoti izplatīta forma. Un sākotnē šķita, ka viņa arī šajā pusmā būs aktuāla. Viņa varētu būt aktuāla, sevišķi viena apakš tēmā, kur ir valsts pilsētas attiecība ar apkārtējo nodokli. Viņa var izrādīties kā derīga un arī kā nederīga. Bet kopumā pašvaldībās, pat cik viņas palikušas patiešām lielākas, mēs patiešām pašlaik esam ar lielākajām pašvaldībām Eiropas Savienībā, gan pēc teritorijas, gan pēc vidē iedzīvotāju skaita. Un lielās pašvaldībās pašlaik problēma aktuālākā parādītā sākotnējā diskusija bija nevis veidot ar kaimiņu pašvaldību, ar kaimiņu novadu sadarbību, bet darīt kaut ko ar tām iestādēm daudzajām, kas apvienojoties ir vienas pašvaldības iedzīvotājas. Tādēļ, zinamā mērā, tā reakcija pagaidām bija līdz šim negatīva, bet, ja jau reiz šī ir 30 gadus bijusi galvenā forma, visbiežāk sastopumā, par ko ir atsevišķi pētījumi, par ko ir ministrijas vadlīnijas un viss kaut kas pārējais, ļoti iespējams, ka tas vēl nāks dienas kārtībā, ja kurām un citām sadarbības veidojas. Pagaidām viņam netiek veidot speciālas tīklas. Otra forma bija tā, kuras dēļ sākotnē taisīja reformu. Tajā laikā, kad ministrs Pūcis sāk šo reformu, un viņa pavadošā komanda stāstīja, ka jūs kārtīgi sadarboties neprotat, jūs neveidojat kopdarbības iestādes. Kopdarbības iestādēm bija sacerēti veseli 5 panti likumā par pašvaldībām. Vai tie panti parādīsies vai ne? Tas ir zem jautājumu, to varbūt daļēji atbildes sniegs diskusiju, kas sāksies šodien saimā. Bet diez vai šodien līdz tā diskusija ietiks. Jo pirmajā lasījumā bija izmetuši ārā šito formu. Tā ir sistēma, kurā
kopdarbības iestādē nav padota nevienam pašvaldības priekšsēdētājam, bet padota kopējai uzraudzības padomē vai kā citādi padomē. Viņam ir savs atsevišķs budžets, līdz ar to viņi atgādina daudzās valstīs populāro formu, teiksim, Francijā tāda darbojās 40 vairāk gadu, darbojās efektīvi, viņi devē par sindikātiem, kur vairākas pašvaldības izveido kopīgi, viņai zinām līdzība ir ar kaut kādu otru līmeņu pašvaldību. Jo tiek veidot uzraudzības padomu un ir padot tai padomē, nevis vienam atsevišķam, vienā atsevišķā struktūrā. Viņi nevisai ierakstās šī forma valsts pārvaldes iekārtas likumā, jo valsts pārvaldes iekārtas likumā mums 2002. Gadā notika ļoti izteikta pagrieziens uz centralizāciju un izdomāja, ka visām valsts pārvaldes iekārtas valsts pārvaldes iestādēm jābūt vienotā hierarhiskā sistēma. Šitie neiznāk vienkārši vienotā hierarhiskā sistēma. Tas arī atbild, kāpēc tā forma nevisai attīstīja. Kaut arī šajā gadījumā pašvaldības ir līdzvērtīgas, tie, kas darbojās tajā, nav padot vienai pašvaldībai, bet līdzvērtīgi padot visiem dalībniekiem. Un formāli viņi ir demokrātiskā un attīstītāka forma. Latvijā līdz šim viņi sastopam visai reti. Nu, un pagaidām mēs neatradām, kas ir liela interese. Taču tas neizslēdz variantu, ka kādas citas formas ietveros, pašvaldības atrodi vajadzību pēc šīs te formas attīstīšanas. Viņi patiešām radīja problēmas gan finanšu ministrijai, gan tieslietu ministrijai. Atsevišķos gadījumos bija speciāla likuma, kā piemēram par brīvām ekonomiskām zonām, kas tika veidotas pēc šāda principa, bet viņa neiedzīvojās līdz šim. Tāpēc viņa pagadam ir atnesa. Nākamā neiekļautā forma. Nu, liekas, ka drīz vai neticam, ka viņi neiekļaut, bet nu, pagaidām mēs neatradām, ka būtu no pašvaldībām interese pašlaik modernizēt vai attīstīt plānošanas reģionus. Ir pilnīgi skaidrs, ka plānošanas reģionu nekur nepazudīs. Pēc lēmuma par to, ka administratīvos reģionus neveidos, tagad ir jāgaida nākamās Saeimas vēlēšanas un attieksme jauno politisko spēku, kurš varbūt ievēlēs pret šo jautājumu, bet tagad arī reģions attīstīt netaisās. Līdz ar to ir jautājums par to, ko tad jaunu varētu darīt. Un saistībā ar plānošanas reģioniem ļoti zīmīgs ir ministrijas viedoklis, kas būtu tagad panākt. Tas, kad būtu tagad panākams, viņi saka, ka vajadzētu reizi 7 gados atskaitīties. Vispirms viņi ierosināja, ka varētu vairāk neatskaitīties par to, kādas jaunās funkcijas nodot plānošanas reģionā. Jo katru reizi, un viņi jau kāds 6 reizi bija apstargājuši ministrijas no 2000. Gada, jau pat 7. Katru reizi ministrijas darīja vienu un to pašu. Katra ministrija atbildēja, lai pildītu ministra kabineta lēmumu, ka viņam tad ir jānodod kaut kāda funkcija plānošanas reģionē, viņa atbildēja, ka jā, mēs nododam kaut kādu uzdevumu vai funkciju, nosauksim atbildēt. Tikai bez naudas. Savu naudu, kas mums ministrijai vajadzīja, mēs līdzi nedosim. Bet skatoties uz to, ka atsevišķās jomās mēs savas valsts funkcijas nevaram labi izpildīt, mēs varētu viņiem tur nodot. Nu, tā kā šito sarakstu sastāvu un aiznes finanšu ministram, viņš saka, ziniet, man naudas nav. Nevienai no šiem izdevumiem to visu tā diskusija katreiz beidzās. Un pašlaik ir noskaņojums un strīds par to, vai reizi 5 gados veikt atskaiti, vai reizi 7 gados, ko piedāvā kā kompromisa priekšlikuma, bet katrā ziņā nav nekāda entuziasma un nav nekādas vēlmes esošajām ministrijām izmantot to resursu, kas saucās decentralizācija. Pagaidām viņi domā, ka centralizācija ir svarīgāka. Valsts pārvaldes reformās viņi raksta centralizāciju kā galveno virzienu valsts pārvaldes uzlabošanai. Atrod kaut kāds ārzemju konsultants, kur māja galva un saka, tad
centralizācija piedod pie labas pārvaldības, tad interesi nav nekādas. Šajos apstākļos, kaut arī ir izmainīts plānošanas reģionu robežas, un neapšaubāmi vieta tukša nepaliks, un reģionāla attīstība vien un paliek plānošanas reģionu jautājums. Bet pagaidām nebija tāda īpaša interese, ka pašvaldības to gribētu skatīt. Ja? Toties mums ir mazliet cita priekšlikuma mazliet par reģioniem, kas tiks tādī pozitīvajiem daļās. Un beidzot par pašvaldību asociācijām. Pašvaldība asociācija ir Eiropas hartā nostiprināta forma. Atkal atgriezīšos pie 30 gadu vecās pieredzes, kad pašvaldības savienība pieņem pareizo lēmumu jau savā dibināšanas kongresā, kurā izvirzīja tēzi, ka principā apsevišķās intereses vienmēr ir un būs, un katrai pašvaldībai ir vēlams grupēties un draudzēties ar tādām pašvaldībām, kam ir līdzīgi jautājumi. Te pašā laikā saprotot, ka vienotā kopīga asociācija ir ļoti svarīgs iegūmi pēc katras valsts, kur ir arī tikus. Ne visām valstīm ir, vairumam daudzām ir, bet Latvija noteikti no tā vienmēr vienmēr. Bet tas, ka varētu būt atsevišķām asociācijām savu attīstības jautājumu, kas arī būtu šajā tēmā, nu, schēmā ietveram, mēs skatījāmies, bet pagaidām īpašu interesi netika izrādīta, tiesa, mēs esam iekļāvuši divus vēl papildus jautājumus bez pašvaldības savienības. Mēs piedāvājam skatīt Rīgas metropolas attīstību, kas ir zināmā mērā jaunums, kas nesakrīt ar plānošanas reģioniem, bet kas ir aktuāli visai valstī un tautai. Jo jautājums, kā mēs savu lielāko resursu varam vairāk efektīvi izmantot, un šeit ir ļoti svarīgi. Tas ir viens no asociāciju tipu jautājumiem. Otrs ir jautājums par vēsturiskajām zemēm, kurās veidojās jaunas kaut kādas kopienas. Un trešais ir, ka pašā projektā mums jau iepriekš bija paredzēta sava daļa, Lielo pilsētu asociācija, kas ir sākotnējā uzstādījumā, par kuru notika vienošanās ar Norvēģu partneriem pašā sākumā, viņi savai attīstībai jau ir paredzējuši. Nu, un ja radīsies kaut kādu jautājumu par viens vai otras asociācijas, jo tiepēc, ka tu var kādus tīpos to kā papildus jautājumu varbūt izskatīt, bet viņš nav nu, pagaidām iecerēts kā galvot. Nu, to negatīvo daļu par visu to, ko mēs pagaidām nedarīsim, es tā kā būtu izstāstījis. Nu, vēl administratīva reģiona. Nu, administratīva reģiona nomira, jo beigās saimnes deputāti pateica, ka Latvijā viņi neredz nedz interesi, nedz vēlmi nodarboties ar reģioniem. Viņi vadīs visu valstu pēc vienādiem principiem, nu tādi ļaudis ir ievēlēti saimā. Nu, kamēr viņi tur sēž, laikam administratīva reģiona nebūs. Pat cik viņi nebūs, nav tēma par korunā. Bet reģionāla attīstība un viņu saistītie jautājumi var parādīties jebkurā tīklā. Un ja jūs viņus izvirzīsiet, tad, protams, tie mūsu moderatori to palīdzēs skatīt. Paldies! Paldies, Māri! Varbūt ir kādi jautājumi, Māri? Arī es pieņemu, ka jūs vairāk gribat dzirdēt par to, ko mēs jums piedāvājam, nevis par to, ko mēs pagaidām jums nepiedāvājam, vai ne? Nu tad pāriesim pie tā, ko mēs... Principā, ja kāds domā, ka šos, es tos 5 tomēr pieminēju, nevis nejaušu. Ja kāda no pašvaldībām izdomā, ka tas ir ļoti vajadzīgs, viņš šajā sarakstē, kas tagad būtu par piedāvājumiem, var vēl to piedāvāt. Mēs skatīsimies, kā to visu salikt, jo pašlaik noteikti tāda kā brīvprātīga izvēle. Nu, ko jūs izvēlaties? Un ja kādam ir vēl, teiksim, pēc tam, ka visi tie trakumi ar budžetu pieņemšanu un firmu administrēšanu pārveidošanu ir beiguši, kad jūs tagad skatāt, ka kādu no tiem jautājumiem jums ir ļoti svarīgi, ko mēs esam neprātīgi izmantojuši. Ja tiem ir iespējams, protams, viņas rosināt. Tad mēs pārējām pie mūsu piedāvājumu tīkliem. Jūs ar programmā pamanījāt, ka mums ir zem katras tēmas divi runātāji.
Tā mūsu pieeja bija tāda, tas mūsu piedāvājums, ko mēs esam iecerējuši, un mēs uzreiz esam pieaicinājuši klāt vienu praktiķi. Vai no pašvaldības puses, vai arī mums ir advokāts, eksperts, Alāča kungs, kā viņš uz šo jautājumu, uz šo tēmu raugās un ko varētu, tā teikt, piedāvāt vai teikt sākumā, lai rosinātu jūsu domas un diskusijas varbūt. Tad no vārds pirmajām tandēmām tēma tīklam ir kapitāla sabiedrības un kapitāla daļa pārvaldība. Aicinu vispirms Ainā un pēc tam jau Edgaru. Labdien, visu kopā! Šausmīgi smīgi stāvā, jūs visi redzēs bez maskā. O, nu? Grūti runāt! Cienījumās priekšredātāji, cienījumā elita. Man ir patiesi prieks uzsākt runāt par tēmu, ar kur es ikdienā nenodarboju. Jo tā nu ir sanāks, jo it kā labs pasniegšanas metodi ir daudz labāk nekā zināšana, bet tā jēga ir pati galvenā tam, ka šī zināšanas jau top mūsu kopdarbā. Tieši šī sadarbība starp jums ekspertiem liecina par to, ka to mērķi var sasniegt. Tas, ko es darīju iepriekšējā tīklā saistībā ar dzīvokļiem, ļoti daudz es ieguldīju. Taču, ja mēs runājam par šiem komandas sabiedrībām, tā bija, ka šī tēma, kas interesē daudzus, un ja jums gribētos runāt pēc vadlīnijām un priekšrakstiem, tad no šī tā nav tā īstā lieta, kur jums ar mani sadarboties. Visticamāk, ka man gribētos, ka jūs man runājat pretī, un man gribētos, lai jums būtu savs viedoklis katram no šiem jautājumiem, ko es piedāvāju. Jo to, ko es piedāvāšu, tas ir diezgan provokatīvi, bet aicinājuši par to, ka mums ir jādomā pašiem. Un arī šis jautājums, piemēram, par šīm publiskām un privātām interesēm, ir ļoti nopietni jāpārdomā pašiem. Vai šī politika, kas saistās ar privatizāciju un kapitāla sabiedrību viena veida uzraudzību ar domu, ka mūsu uzrauga privātais, kas ir zināmā mērā arī konkurence, un kāda šī valsts politika vienmēr ir ilgspējīga, un vai šīs intereses privātam kapitālam sakrīt ar to, ko domājat jūsu politiku. Vai tas sakrīt ar jūsu stratēģiju, vai tas sakrīt ar jūsu politiskām programmām, un vai šie piedāvājumi no valsts noteikti tajās pašos iepirkumos ir līdzvērtīgi. Un es te varētu runāt par vienu piemēru, piemēram, ka jūs visi ļoti labi zināt, mums jau divapus gadus ir speciāli noliku pulkstenu priekšā, un būs precīzi 15 minūtes, un mums tāds ir nereāli vairāk runāt. Bet ja runā par šīm sabiedriskā transporta iepirkumu, katrs no jums zina, kādā veidā šo iepirkumu organizēju, katrs no jums saprata, ka piedāvājumu uz 10 gadiem pie nezināmiem apjomiem, tā ir klasika. Tas, ka piedāvājums atšķīrās no 10-44%, tas, ka tajā piedāvājumā piedalījās un uzvarēja pretendenti, kuriem ir nodokļu parādi, un tas, ka mums joprojām nav viennozīmīga pieeja jautājumā par pretendentu reputāciju. Acīm redzot, mēs līdz tam brīdim neesam izauguši. Bet kas ir sasniegts? Sasniegts ir tas, ka sabiedrisko transportu pakalpojumu pašvaldību kapitāla sabiedrības vairs neveik. Un tas ir viens no tiem lietām, kāpēc šis pasūtījums ir diskriminējošs. Un šī nav vienīgā nozara. Ja mēs, vai kaut kas man ir nogurkā? Saprotiet, vienmēr ir jāvērtē šīs kapitāla sabiedrības misija. Ko mēs gribam ar to sasniegt? Jo, nu ir tā, nu, es darīju cilvēks jau gados, nu, ja mēs skatāmies teoriju, mēs skatāmies tik ir tā uz priekšu. Ja mēs skatāmies praksē, nu, mums jāskatās ir, nu, visticamāk uz kājām, ka nepakrīt. Un šī gadījumā atkal šīs intereses ir jālīdzsvaro. Vai vienmēr mēs šeit šīs intereses izvērtējam? Nu, saprotiet, es pateikšu tādu, nu, it kā
sen zināmu nodrāstu tēmu politiska atbildība. Jūs izturīt smaidīsiet, kas tā tā. Ko nozīmē saimā politiska atbildība, tā ir kļūst panikot, cilvēki par to smējās. Jautājums, vai tā ir pašvaldība? Un liekas, ka šeit šī politiskā atbildība ir daudz citādākā politā. Un lai būtu šī politiskā atbildība, man kā pašvaldības vadītājam ir jāmāk saprast, ko dar man kapitāla sabiedrība. Kāda ir šī informācija? Un vai es šo informāciju saņemu pietiekami? Un tad ir jautājums atkal par šo vienlīdzību. Tātad, publiska kapitāla sabiedrība, kam pieder? Tautai izrādi. Tautai pieder, tātad tautai jāzina pilnīgi visu. Pārskati, atskaites, finanšu rādītāji, nefinanšu rādītāji, absolūti visi. Pat arī iespējamais pasūtījums. Nu, ko tad mēs zinām par privāto kapitāla sabiedrību? Kuras rādītāji ir absolūts un totāls kamērs noslēpums? Un tad mums ir jautājums par šo tā kā līdzvērtīgo pieeju. Protams, mēs varam iet uz to momentu, ka mums stāsta, ka sabiedrības intereses pārstāvot man jāizvērās privātais, jo viņš ir daudz perspektīvāks. Iespējams, tad ir jautājums to, vai tās intereses mums sakrīt. Vai tajā piedāvājumā, ko piedāvā privātais, ir piemēram runa par investīcijām, kur es piekrītu, kur ir liela taisnība privātām kapitālam līdzvērtīgiem nav, jo jums ir iespējas piedāvāt savas investīcijas no savu budžetu. Privātam tā iespēja nav, bet jautājums. Vai jūs to varat atšķirtēt? Tā kā, nu, es vienkārši negribu runāt, kas tur uzrakstīts, vienkārši mums pašiem būtu jāpērētē arī par šiem tirgus nepilnības izvērtējumiem. Bet te ir ļoti daudzi tādi piemēri, par kuriem mums būtu jārunā un diezgan kritiski jāpieeja pie šiem jautājumiem. Taču, nu, piemēram, veselības sadaļa. Jūs ļoti labi atceraties, ka, nu, liekas, trīs gadus atpakaļ par Zemgali, gāja runas par to, ka tur ārkārtīgi pārkārt konkurence, redz, ko iedomājušies baušķinīgi, izdomājuši savā poliklinikā bērniem zobas ārstei. Tu beidzās to, ka jūriem ierobežot konkurence ir, tātad šis pasākums tā kā nobremzēts, tagad mums valsts savu daļu apmaksā, viss ir ok, taču vai šī zobārstniecības pieejamība bērniem ir nodrošināta, tas ir jautājums. Nu, ko mēs darām? Ļoti daudz pašvaldības vienkārši maksā stipendijas saviem dakteriem, lai viņi paliek tajā teritorijā, kur tas pakalpojums ir nepieciešams. Kā tas ir Daugavpilī, kā tas ir Alūksnes. Tas ir tas jautājums, kurā mēs to pakalpojumu piesaistām. Un tā tirgus nepilnība ir jāvērtē ļoti dažādi. Ja mēs runājam par šiem finanšu mērķiem, piemēram, mums prasa rādīt gan tos finanšu mērķus, gan nefinanšu mērķus. Bet būtības, ja es redzu to finanšu mērķi, tad man būtu jāredz, ka tas finanšu mērķis ir tāds, ka es pats atmaksāju. Vai pats atpelnos. Tas nefinanšu mērķis ir, nu kaut kuriens tad tā nauda ir jāņem. Es kaut kur izpļāpošos tagad, un Valmierieši iespējams man nepiedod, bet es paskatījos, kā Valmieris namsēmnieks raksturo savu nefinanšu mērķi. Kurai parādīts, kā tad tas pakalpojums tiek pieņems, ko viņi darba nāmu apsaimniekošanā vairāk, kā viņi apsaimnieko privātos, kā viņi piesaist līdzekļus, kā viņi attīstās. Viens jautājums, kurš zina, kāpēc to Valmieru to dara? Kāpēc Valmieras kapitāla sabiedrība to dara? Atbildi tā, ka viņi savu šo kapitāla sabiedrību attīsta un būvē. Un tas ir tas jautājums. Mēs varam to nogriezt pilnībā nost un gaidīt to privāto kapitālu. Jūs varat runāt ar Valmieras mēru, kāpēc viņi tā nedara. Tirgus joprojām ir neaktīvs. Un šī gadījumā pašvaldība kapitāla sabiedrība strādā kā provokators. Piedariet par rupību kaut kādā ļipkotājs. Viņš provocē to investoru. Ja tas investors ķersies, kapitāla sabiedrība atslēgsies. Ja tā nebūs, tad atvainojiet, nē, un šis jautājums mums joprojām tik ļoti, nu, neprasnīgi bremzē. Un gribētu teikt, ka nav jau daudz to pašvaldību kapitāla sabiedrību, ar kurai ir tāda likviditāte kā, nu, Valmierē. Nē, es jau tik stipri.
Jo es šito piemēru paņēmu, un jūs varat paši izlasīt, es negribu te komentēt, tikai varbūt pirmo sadaļu. Jautājums, ja mēs noprivatizēsim to 1 miljardu, cik ir kapitāla sabiedrības, mums pašvaldībās vērts Rīgā 534 miljoni jautājums, kad mēs tās Eiropas saistības pildīsim. Bet paskatieties, kur runā finanšu kapitāla tirgus pārstāvji, kur runā kocinieki, kur runā kooperatīvā pārvaldība, jūs sapratīsiet, mēs varam tos virsrakstus neuzlikt, bet jūs sapratīsiet, kuras intereses, kurš pārstāv. Un tie šaustarpēji tādi izslēdzoši piedāvājumi. Un es tagad vienkārši pārējuši tām vietām pāri, jo ir tikai palikuši 5 minūtes, arī ka šī prezentācija ļoti gara. Jums būtu jāpadomā, vai jūs ar mums sadarbosieties, tad tie ir tikai virsraksti, ko es tagad piedāvāju. Un tās ir tās lietas, kas mums būtu jāprot vērtēt, jāprot skatīties, kā ir sabiedrības principi, jāprot vērtēt šīs vairāk izveidotās kapitālas sabiedrības, bet ne pēc vadlīnijā, bet pēc jūsu pieredzes, pēc tā, kā jūs strādājat. Un tā, es tādā veidā to visu saprotu. Un, man gribas vienkārši palikt, nu arī par šīm lietām mums ir ļoti daudz jāvērties, piemēram, es runāju ar ūdens vadu, vai pēkšņi aizvies precīzi, ūdens saimniecības asociācija, mēs esam gatavi vērtēt šīs jaunās kapitāla sabiedrības, un tas ļoti interesanti, kādā veidā veidosies tarifi, kādā veidā veidosies pakalpojumi, viņi ir ļoti spēcīga organizācija, mēs tur esam ieinteresēti, mums ir vairākas lietas jau notikušas komitejā, un ja jūs nepieņemsiet mūsu tīkli, to mēs darīsim arī komitejā. Taču ir lietas, kas būtu jāskata, un te vajadzētu vēl vismaz 5 tīklus. Jo katra nozara ir nedaudz samatnāta. Ja mēs vērtējam, piemēram, sabiedrisko transportu kapitāla sabiedrību, kuras galvenais mērķis ir līdzīgi ietaupīšana izrādās valstī. Bet pēc kā vajadzētu reiktāt sabiedrisko transportu? Pēc tā, cik cilvēki par api. Bet izrādās mēs pēc tā nevērtējam. Mums ir par 10 gadu laikā tas cilvēks skaits ievērojami samazinās. Mēs runājam par kaut kādu zaļo kustību, zaļo vilni, zaļo attīstību. Pagaidiet, bet mēs taču visi braucam ar vieglajiem. Tad izrādās, ka arī tas komerces pārvadājums mums nav sagāk. Līdz ar to ir jāskatās, mēs visi esam aizmirši tādu lietu kā automarku lietu. Mans kolēģis to ir tās par atkritumiem, Edgars to droši vien pieminēs. Ja? Teikt tas jautājums, ka jebkurš tā pašvaldība kapitāla sabiedrība to var darīt, tikpat labi, tad viņš to var darīt, un mēs varam uzlikt par ienākumu to darīt. Nes kāpēc mēs to automātu lietu kā tādu esam aizmirši, un es domāju, ka ja mums būs tas gods turpināt, mēs droši vien Edgar par to parunāsim, sevišķi tas raksturīgi arī ne tikai sabiedriskā transportā, bet arī atkritumu jautājumā. Arī ūdens saimniecība, nu tas ir pavisam kaut kas cits, tu nevar mērīt to jautājumu, cik tev atmaksājas investīcijas. Tas nav tas stāsts. Tev ir jāmēr tas, kā tu sacaucās uz cilvēku veselību, cilvēku tiesību uz vidi. Tā nav tikai investīcija atvērta. Nu, par Ventspils ostu es vienkārši pieminēju, nu, tātad mums ir vadlīnijas, mums ir jātaisa ekonomiskais izvērtējums, mums ir jāveic analīze. Interesanti, kāpēc gan, pieņemot likumu par ostām uz Ventspils, brīvos tas vispār neatiet. Jo izrādās, mēs esam uztaisījuši kapitāla remontu pārvaldībā, mēs vienkārši paņēmuši esam ostas īpašumu nonacionalizējot un iekļāvuši jaunizveidotā kapitāla sabiedrībā bez pašvaldības piekrišanas, un to visu mēs saucam par tiesisku valsti, un to arī beigsies, jo faktiski šie likums par ostām tieši tādā veidā ir izkonstruēts. Nu tādā gadījumā, draugi, mīļie, vai tā mums ir vienlīdzīga attieksme pret šīm kapitāla sabiedrībām. Jo tāda kapitāla sabiedrība ir izveidota uz pilsētas vai pašvaldības īpašumu, kas kā kopu īpašums tagad ir iesaistīts valsts kapitāla sabiedrībā. Es ļoti brīnītos par to, ja Ventspils nevienmēr tajā satversmes tiesā, ja tā būs. Un šis ir ļoti provokatīvs pasākums, kurā es vienkārši gribētu varbūt uzmanību pievērst, un šeit ir lietas, kas man pašam nav skaidrs, jo Māris jau vakar to vakardienas raidījumu pieminēja. Nu, mums jau patīk tādas lietas, ka masas ir brīnišķīgs un kustīgs, un viss ir labi, tāds mar attīstīt.
Iespējams, ka mums šajos apstākļos, ka mums esam ļoti tuvu šiem notikumiem, kas ir aiz robežām, droši vien, ka daudzas lietas būs jāpārskata nesaistībā ar ilgtermiņu plānošanu. Mums vajadzēs ātri reaģēt, mums vajadzēs ātri pieņemt centralizētas iespējamas iepirkumus. Iespējams, ka mums šie pakalpojumi nebūs ar atdevi. Iespējams, ka mums šie pakalpojumi būs jādod tikai taisni otrā, būs jādod pakalpojumi ar atdevi. Būs varbūt jāizslēdz jautājums par pieejamību. Mums būs daudz kā jauna. Un viena lieta, kā es jau cilvēks gados, es nekādīgi neesmu sapratis, varbūt jūs kāds varat pateikt, ka nacionālajā attīstības plāni, nu, viņi turpinās kaut kā pēc tam, tas viens ir beidzies, otrs ir veidojies. Viņi visu laiku tiek veidot no jauna. Mēs esam nodzīvojuši to periodu, viss ir beidzies, neviens var izvērtējis, bija, nebija, pēc tam mēs nacionālajā attīstības plānā kaut kādā vidū esam atgriežam. Ah, nepildi, ka nepildās, iepriekš arī nepildīja. Tā kā, nu, arī šīs lietas ir šajā pasākumā, un būs jāmāk ļoti ātri reaģēt. Kā reaģēt? Nu, rādīs laiks. Ko es no visu tā pasākumu gribu, ko ļoti ceru? Nu, pirmām kārtām runāsiet pretī un atsauksieties, runāsiet daudz, un mēģināsim viens otrā ieklausīties. Mums būtu jāveido forums, kuru konsultēt. Man ir ļoti daudz nozars, ko es daru, ka man nu, pietiek 10 minūtes, lai pazvanītu kaut kajā Raimu. Vienkārši jau kurā brīdī pazvanām par tām lietām, kur es zinu, kur viņš ir ļoti stiprs, man ir atbildi. Viņš man paprast. Tādām formām, acīm redzot, vajadzētu būt par kapitālu sabiedrībām, tas ir viens. Otrs jautājums, ka tam politiķim beidzot būtu jābūt informētam par to kapitālu sabiedrību, ja mēs to gribam. Ja mēs uzsakatām, ka tas ir izpildu direktoru jautājums, nu ok, nu tā jūs politika neuzspied. Bet, ja jūs gribat ar savu politiku ieiet, nu, jāzina būt. Es nerunāju, ka jūs saucaties kaut kādās padomēs vai valdēs, tas nav jūs pienākums. Nu, mainīt to rēģēt no politisko vidi, jā, tas ir izaicinājums. Nu, nu tad beigās tā birokrātiskā puse, nu, būtu super ideāli, ja mēs uzmestu atlīnijas tām kapitālu sabiedrību veidošanām, turpināšanām, pilnveidošanām un izveidot kaut kādu pilotu projektu, tad būtu ļoti labi. Un domāju, ka tie ir izcinājumi vairāk. Es kāpjo reizi jau pārsniedzu laiku. Man ir ļoti liels prieks stādīt priekšā savu novadnieku Edgara Atlāci. Nu, viņš tik tiešām, viņš apvienot uz Edmāts advokāts, protams, bet nu, viņš ir guru Ilhamasā. Viņu vajag izmantot, tad es ļoti centīšos viņu no saviem tīkliem neizlaist. Tā kā pats televizijas. Kamēr Edgars nākšu, es vēlējos vienu lietu pateikt. Visas šīs prezentācijas, protams, jums būs pieejamas pēc semināru nosūtīsim, vai precīzāk publicēsim mājas lapā un nosūtīsim jums linku uz to. Grīdi tava! Labdien! Prieks redzēt, daudz no jums jau kārtīgu reizi. Prieks arī, jūs man redz pirmo reizi, Edgars Atlācis advokāts, bet es teiktu, ka diezgan cieši pašvaldību sadarbību partneris ir ļoti daudz pašvaldībām nācies strādāt. Es skaitā ar iepriekšēju no Rīgas sastāvu nelaimīgu, kur Rīgas tieši atkat un pēc, un arī ziemeļģipnēs pašvaldībām. Tā kā, jā, un tēma Inhouse, kas kaut kādā veidā saistās, kaut kādā, bet lielā mērā saistās ar šo pašvaldību kopēju sadarbību, ir lieta, ar kuras esmu strādājis, nu jau var teikt, no savas karjeras pirmsākumiem, kāds 15 atpakaļ sākām veidot regulējumu, valstsvērtības un Eiropas Savienības, šo te tiesas pirmnieties, kā Altmar pirminēto, par ko pāris vārdu gribētu jums izstāstīt kontekstā šobrīd pīkliņu tēmu par šo te kopīgu pašvaldību sadarbību. Tad, nu jā, īsumā, tad par ko tad mēs parunāsim par Inhouse principiem, par Inhouse pīla tie publisko iepirkumu likumu kontekstā, būtiskā tieši šobrīd tā tendence ir tieši saistībā ar valsts pārvaldes iekārtas likumu un pāris prakses piemēri. Tad vēl nedaudz atkāpēju, protams, ka šīs te Inhouse un pašvaldību šī dalība kapitāla sabiedrībā ārkārtīgi lielu lomu šodien droši vien spēlē, domājot par to, ko darīt ar tām vairākām kapitāla sabiedrībām, kas ir jūsu īpašumā pēc novada reformas. Bet šodienas tēmas, protams, nav īsti tas, ko darīt viens semestris ietvaros, otrs tā pamatēma ir par to, kā sadarboties vairākām jau jaunatveidotām pašvaldībām. Tāpēc nedaudz vairāk akcents būs šajā tīkstē prezentācijā uz to. Tātad šeit ir uzskaitīti šie pamat principi, kas vēsturiski ir nākuši no Eiropas Savienības tiesas spriedumiem, kas pēc tam ir tikuši ietvērti šobrīd jau arī tiešā veidā gan iepirkumu direktīvā vai likumā. Kādos gadījumos pašvaldība drīkst sadarboties ar savu uzņēmumu, nepiemērojot publisko iepirkumu. Tātad tā pamata doma ir tāda, ka
šis uzņēmums tiek izveidojis, kā viņš tiek pilnībā kontrolēts no pašvaldības puses ar mērķi, ar šauri pašvaldības vajadzību apvienāšanu. Šis šaurums faktiski raksturojās šajā otrajā punktā, proti 80% no darbībām ienākumiem, ko veido šī darbība, tik tieši pasūtītāja uzdevumā. Ko nevienmēr tiek saprast tieši šis finansējums no budžeta puses, ja pakalpojumu apmaksa, bet visuzdrīgāks piemērs tiešām ir atkritumi, ka 80% no apgrozījuma ir jāveido ienākumiem no atkrituma apsaimniekošanas konkrētās pašvaldības teritorijā. Tad mēs uzskatām, ka šis uzņēmums ir izveidots un darbojas atbilstoši šie pieeja, kāda vietzētu būs uzdevumu šajā direktīvā un likumā. Un galveno domu, ka būstot šīs priekšrocības, neejot publiskā iepirkumā, bet iegūstot līgumu slēgšanas tiesības konkursu, šis uzņēmums nekonkurē ārpusē, kad viņš darbojas tikai vienīgi pašvaldības, jeb pašvaldību apvienības uzdevumā un nekropļo šo tirgu ārpusē. Tātad šis priekšnoteikums attiecas gan uz, kā es norādīju, šī viens pašvaldības veidot kapitāla sabiedrību, gan arī uz vairāku pašvaldību kapitāla sabiedrību. Un svarīgākais šī gadījumā vairāku pašvaldību kapitāla sabiedrību gadījumā ir tas kontrolas aspekts. Ja viens kapitāla sabiedrība, viens pašvaldības kapitāla sabiedrība gadījumā ir pilnīgi skaidrs, ka to kontrolē izpilddirektors, tad domājot par kopīgu kapitāla sabiedrību būtu jānodrošina lēmumu pieņemšanas paritāte. Nedrīkstēt uz situāciju, ka viena pašvaldība pilnībā pieņemt jebkuru lēmumu, iecelt valdi, atcelt valdi, iecelt padomu un pieņemt arī visādi statūtu grozījumus. Savukārt otra pašvaldība vai pārējās ir tāds, tā kā tāds, nu, iedrēgt izskrēja vai tamlīdzību un faktiski iegūst tikai šīs iesības neslēgt, neveidot konkursu. Ir jābūt kopīgai lēmumu pieņemšanai, respektīvi arī mazākiem dalībniekiem būtu jābūt iespēja ietekmēt lēmumu pieņemšanu. Ja kādu laiku atpakaļ, vēl gadus 5-7, bija tāds liels cīņas par to, atbilst vai neatbilst šīs kapitāla sabiedrības priekšnoteikumiem vai izmantot šo in-house izņēmumu, kur šobrīd, protams, jūs zināt, ka lielāku aktualitāti ir iegūtas jautājums par to, vai šāda kapitāla sabiedrība pašvaldībā vispār par piederību. Un ik pa laikam ir šīs līdzības izvērtēšana šobrīd līdz vasarē, līdz 30. jūnijam mums ir, mums nevis 1. jūnijam, mums ir jāizvērtē visas kapitāla sabiedrības, tā skaitā arī tās, kuras pieder vairākām pašvaldībām. Nu, un tad, protams, šis ir tas izvērtējums, par ko tam jau Aino pieskārās. Gan strateģisko mērķi, gan līdzības tirgu, gan ieteikums uz tirgu analīzi un vispārējais, bet visu pirms mums jānonāk pie atbilstības valsts pārvaldes ietvaros likumam 87. un 88. pantam. Ko es gribu teikt, ka ja jūs šobrīd par to domājat un izstrādājat kā politikas plānošanas dokumentus, tad manuprāt, atslēga ir tieši šajā strateģiskajā nozarē, kā bija iepriekšējiem strateģiskiem pakalpojumiem precēm. Tad veidojot politikas plānošanas dokumentus, šobrīd, ja es zinu, novados daudz programmas ir atvērts, ielieciet tās jomas, kur jums ir autonomās funkcijas, kā strateģiski svarīgas jomas, jums ielieciet šos pakalpojumus, šīs preces, ko ražo šie jūsu īpašumā esošie uzņēmumi, strateģiski svarīgas, tas jums ļaus pamatot arī tālāk līdzīgi un šajā etapā, kur būs cīņa konkurences padomu un LTRK un visiem citiem šiem te privāto kapitālu pārstāvšanu organizācijā. Gan arī vieglāk pašiem būtu pieņemt šo domas lēmumu, būs izvērstāks un jūs būs uz to atsaukties. Bet, protams, ka šī izvērtējuma veidošanā domājot gan par esošo kapitālu sabiedrībā līdzību saglabāšanu tajā iespējams šobrīd jau kaut kādā veidā apvienojoties, domājot par jaunām kapitālu sabiedrībām, nu, šīs te novērtējums attiecībā ir jābūt skaidram redzējumam par mērķi, ir jābūt, tiesim, arī tādai pieklājīgai uzvedībai tirgū. Nevar būt situācija, ka, kā es varu norādīt, ka ir kapitāla sabiedrība, kas gūs šīs priekšrocības neejot konkursā, iegūstot līgumu slēgšanas tiesības no pašvaldības bez konkursa, un blakus teritorijā zem pašizmaksas tiek sniegts kāds pakalpojums, kā ir bijis, ka nācies tiešām dzirdēt dažkārt arī pamatotas pārmetumus no konkurences padomus vai privātā šī te kapitāla puses. Nu, tad vesela virkne lietas, kas jāanalizē, tāds, kā teikt, ieteikums jums arī nākotnē, ņemiet konsultantus šo te analīzu veikšanā, jo ir cilvēki, ir kompānijas, kas ir pieredzējušas, kas paskatoties uz finanšu datiem spēju šo te visu bilanci uzrakstīt, aprakstīt, pārrakstīt tādā formā, kas ir pieņemama arī konkurences padomē, kur arī LTRK pretīm īsti nav vairs ko pateikt,
Savukārt, ja mēs pieejam šim te vērtējumam tā primitīvi mēģinot ietaupīt naudu, tad mēs faktiski paši redzam savu problēmas tālāk mēģinot pamatot šo līdzdalību. Mēs gribētu faktiski dažkārt atbildēt uz jautājumiem, kurus, nu, dažkārt pamatot, dažkārt pārāk uzdot konkurences padarši. Nu, un tad attiecībā šiem izvērstējumiem par līdzdalību, tad veiksmīgiem piemēriem, kur man ir nācīt būt lapis, pirmie dīvi, tad ir Gēkliņa Eko, kas ir vispār zināms saktu nozars flagmanis Rīgas pilsētas pašvaldībā ar robežu no pašvaldībā piederošu uzņēmums, kur būtiskas problēmas nebija attiecībā uz šo līdzdalības izvērtējumu pamatjautājumā par aktumu apsaimniekošanas pakalpojumu sniegšanu, bet kas interesanti, visilgākās diskusijas tiešām, nu, es teiktu, nesamērīgi daudz laika pagāja pārliecinot konkurences padomu tirdzniecības rūpniecības kameru par to, ka Gēkliņi ir tiesīgi turpināt darbināt siltumnīcas, kas tiek darbināts pāri palikušo siltumu, un drīk būs to siltumnīcu īpašniekiem. Par laimi Gēkliņi Eko palika bija tik tālredzīgi, ka bija paņēmuši Eiropas naudu, un ja tas šīs siltumnīcas tika nodotas, nodot privātā kapitāla rokās nāktos apmaksāt no Eiropas kaudas. Šī bija pamata arguments, kādēļ konkurences padomi arī LTRK saspīmē šī dalības turpināšana. Bet mums skaidrs, ka šī te joma, kurā Gēkliņa Eko tirgus gaita, ir ap 35%, kur ievērojami varētu kavēt konkurences attīstību, jo kropļo tirgu, jo, kā mēs zinām, jebkur dārgāks produkts kropļo tirgu, jo no tāciem redzot cilvēkiem, nezinu, ka pēc gribās būt dārgāk, nevis vērtāk. Pilnīgi atgriezt loģiku tirgus ekonomikai, kādā laikā mēs esam. Un tieši atbilstot šeit ir tīkliņa tēmai, tad ar kopīgas pašvaldības kapitāla sabiedrības, es domāju, ka viens no veiksmīgākajiem piemēriem ir zāle, par kuras visi esam dzirdējuši, mēs šobrīd strādājam pie līdzības izvērtējuma. Šajā kapitāla sabiedrībā jau kādu laiku atpakaļ konkurences padomu norādīja, ka pašvaldībām nav ieteicams, ka tai atsevišķi vērtē šo līdzdalību, ir vērts šo kapitāla sabiedrību skatīties tieši kopā. Nu, tad iesaistot arī finanšu konsultāntu, šobrīd notiek darbs pie šī izvērtējuma sagatavošanas, un attiecīgi, nu, ir sagaidāms, ka māju mēnešu laikā, nu, cerams, saprātīgā diskusijās mēs nonāksim pie situācijas, ka zāle varēs turpināt darboties pilnībā, nebija būs kāds konkurences padomus saistošs lēmums par to, ka būtu jāpārtrauc darbību kādā no šīm jomām. Nu, jā, pieskārāties jau jūs paši arī jautājumam par šo te sabiedrisko pārdājumu tirgu, un tur patiesībā šī te iepirkuma studija ir skaidra tendence, ka valsts uzskata, bet Lūnēs padomu uzskata, ka šajā jomā nav nepieciešama pašvaldība dalība kapitāla. No šīs situācijas viss, kas mums ir izveidojušās ar konkurences padomu, faktiski ir tāds, manuprāt, tāds lielais būvums, skatoties šobrīd es pretrospektīvi uz to situāciju, kādēļ tā izveidojās. Manā iestatā, ka liela problēma ir tajā apstāklī, ka iepriekš trūka dialogs ar pašvaldībām un konkurences padomu, ar pašvaldībām valsts kontroli. Tādos, nu, tiešām strateģiskos jautājumos, jo bieži vien arī šo pašu uzņēmumu pārstāvi, kas bija Rīgas lielai uzņēmumi, kas bija atsevišķi citi pašvaldību uzņēmumi, diezgan arogāti izturējās par šo te iestādi, jo, protams, arī no iestādes puses nāca attieksme tieši tādu pati. Bet nu, tas, kas ir parādījies pēdējā laikā, kaut arī dialogu par pilnīgi muļķīgām tēmām, kā es norādīju, tiksim, Gēkliņa Eko siltumnīcas darbība. Tomēr šī dialogu uzturēšana pat par sevi jau dod iespēju sasniegt rezultātus. Līdz ar to, nu, teiksim, šobrīd mēs esam tādā sabiedrībā, kur jebkuram viedoklim ir tiesības būt pat visinteresantākajiem, un tad rēķinamies ar to, ka tērēsim laiku daudzām diskusijām, mēģināsim pārliecināt sevi ekspertus par to, ka tās funkcijas mums ir nepieciešamas, šī uzņēmuma mums ir nepieciešama, rakstam iekšā stratēģijās attīstīt dokumentos tās lietas, kas mums ir svarīgas, un tad ceram, ka dialogu rezultātā vienkārši kā runāšana mums nāksies, nu, pārliecināt un izdosies sasniegt to, ka pašvaldību kapitāla sabiedrībām būtu. Paldies. Zum? Man uzreiz ir viens neliels jautājums. Mikrofonu lūdzu. Paldies, Kiņš Kristīna, pašvaldības savienība. Man uzreiz tāds praktiskas dabas jautājums tev, un varbūt varētu arī savu kā ekspertu viedokli sniegt. Kā pašvaldībām labāk rīkoties tagad pēc administratīvu teritoriālās reformas, apvienojoties
katrai ir savu kapitāla sabiedrību kādā jomā. Ar ko sākt? Vispirms veikt kapitāla sabiedrību reorganizāciju un pēc tam izvērtēšanu vai veikt šo te izvērtēšanu pirms katrai kapitāla sabiedrībā un tad reorganizāciju? Es teiktu, ka šo izvērtējumu būtu jāveic nepilnībā, konstatējot to, ka ir virkne jautājumi, kas būtu pētām, un ir situācija, ka ir blakus starpniecība kapitāla sabiedrība, izdarot šos secinājumus, būtu pamats atzīt, ka dalība ir saglabājama līdz brīdim, kamēr notiek reorganizācija, un tad tiek veikts pilnīgi šis tie dalības saglabāšanas izvērtējums, jo mēs nevaram šobrīd pārkāpt likumu, likumā ir pateicis, ka šis izvērtējums veicams uz 1. jūnija. Nu, līdz ar ko teiksim, ir pilnīgi skaidrs, ka neviena reorganizācija, bet ja viņi būtu sākti šodien vai vakar, nav iespējams pabeigt, līdz ar ko teiksim, pats formāls, neformāls, un ar minimālām prasībām atbilstoši izvērtējums, reorganizācija un tad pārvērtēšana jau šajā jaunajā ietvarā. Vai ir vēl kāds jautājums? Tikai šodien ļauts tik ļoti klusēt. Tīkli sanāks, mēs tā nebūs. Tur runāsim visi. Paldies, Edgar, paldies, Aino. Es domāju, zinās priekšēts gūts, kāds ir mūsu piedāvājums šim tīklam, par ko apmēram varētu būt pirmo sanāksmu darbs. Nu, tad ķeramies pie nākamā. Mūsu nākamais tīkls ir sadarbība Rīgas metropoles ietvaros. Mums ir divi runātāji, man kolēģi Saneča Šķildara un pēc tam Ādažu novada domas priekšētājs Māris Prindžuks. Jā, dienasiem, tātad man ir patiesi tieks runāt pēc mana bijušā kolēģa, Itālo Vētrēvičārs, neatskatījās, bet nu, kādreiz viņš ir bijis arī kolēģis konkrēto pašvaldībā. Bet tātad, jā, Rīgas metropoles, vadadība Rīgas metropoles ietvarošana, tātad viens no tīkliem, kurš arī cer ļoti lielu jūsu aktivitāti, uzreiz ir teikt, ka ne tikai pašā, kas ir biedrība metropola, bet Rīgas aglomerācija un arī citas pašvaldības, ja interesi ir, protams, laicina aicināt. Tātad kāpēc tika izvēlēts, ka šis tīkls no šiem pieciem tiks veidots? Tāpēc, ka, protams, šajā ir šis iedzīvotājs skaita pieaugums, būtisks, lai arī formā pašā Rīgas pilsētā tiek uzskatīts, ka iedzīvotājs skaita samazinās, tomēr es domāju, ka mēs visi saprotam, ka tās ir tomēr arī šīs uzskaita un dzīvesiem deklarēšanas īpatnības. Un, protams, iedzīvotājs vārds migrācija ir speciāli ieliku pēdiņā šo neievēru, kad administratīvās robežas, jo tātad iedzīvotāji izvēlas savu bērnu skolas, brauc uz darbu, visu pārējo, un īstenībā šīs robežas bieži vien pat neievēro. Nu, tipiskākais man šķiet, piemērs ir Mārupe, tad Rīgas Mārupe vai Mārupes Mārupe, kur nu, tikai tie zinātāji jau zina, kur tāda administratīvā robeža ir. Un, protams, šī sadarbība nozara ministrijā, tas nav specifisks Rīgas aglomerācijai, bet no šīs īpatnības arī ir. Tas ir būtisks, un, protams, tas, ko jau pieminēja Māris, arī, ka ir vairāk plānošanas reģioni, ja mēs skatāmies šajā plašākajā kontekstā. Bet, ja būtīgi, mana paša pirmā reakcija uz šo tīku Rīgas metropolu bija tas, ak Dievs, tā aktualitāte ir bijusi tik ilgus laikus, vismaz manā apziņā. Tāpēc nākošie divi slaidi, nākošie trīs slaidi būs mazliet tāds brīdis vēsturē, arī tāpēc, ka, lai parādītu kādas bildes, kas vienmēr ir skatītāji, klausītāji labākas. Mirklis vēsturē, 91. Gadā Rīgas pilsētas tautas deputāta padome, toreiz vēl apstiprināja Rīgas pilsētas būvniecības attīstības pamata koncepciju līdz 20. Gadam, tātad 1991. Gads. Neatkarīgā Latvijas valsts ir nodibināta, un tātad pilsētu tēviem ir ambīcijas un vēriens un arī skatījums nākotnē. Un tātad Rīgas tie pilsēta ir šajā attīstības koncepcijā iezīmēta, kur kā mēs redzām Jelgava, pēc skaitā ir šis lielais, un tas, kas man ir, protams, pārsteidz, ir tajā attīstības koncepcijā minētais, nu, nemaz tik slikti neizskatās arī no šodienas, no 22. Gada puses. Un tas ir arī tas, protams, dzīve notikusi dažādi, bet šī lielā aglomerācija, mēs tomēr viņu arī šādā veidā varam skatīt. Un tātad otra bilde, kas arī šajā attīstības koncepcijā ir, tātad ārpus piepilsētas teritorijas, arī tādas Rīgas pilsētas toreizējie deputāti un pilsētas plānotāji arī ir atzīmējuši šos lielos
attīstības virziens, ko mēs, protams, visi zinām, ka tas ir nu, lielākā daļa Latvijas un ietekme ir ļoti liela. Bet tas, kas mani ļoti fascinēja šajā apstiprinātajā dokumentā, ka šī, šajā 91. gada 13. decembrī šī deputāta padome ir lūgusi šoreizējo ministru padomi noteikt kārtību, kādā nodrošināma Rīgas un tās aglomerācijas vienota un savstarpēji koordinēta teritoriālā un pilsētu būtnesiska attīstība. Es domāju, tātad šī jautājuma aktualitāte ir tas, ka tas pēc būtības joprojām nav rasts šis risinājums. Trešais punkts ir tātad iekļaut Rīgas kompleksā transporta pieejas, tātad šos pētījumus, kā mēs zinām, valdība jau otro. Ar otro gaņu šobrīd ir ļoti būtiskus finansējumu no Eiropas Savienības fondiem, tātad piešķīruši un mēģinās rast šos risinājumus, bet šie risinājumi, protams, nav. Protams, tad kāpēc es iekupēju tieši šo pašu fotogrāfiju, kad nocīm redzot Pēkmeņa kungs šobrīd esot valsts prezidenta kancelijā. Varbūt viņš varētu šobrīdējiem ministru kabinetam tādu pašu aicinājumu nosūtīt, atsaucoties, ka tomēr nu, šo gadu 30 vairāk gadu laikā šis nav veids. Un tātad šie pilnveidojumie mehānismi, ko tad šajā tīklā tad mēs varētu mēģināt, bet kā es saku, vēsturi ir gara un tie risinājumi nav bijuši, tātad šos koordinēto rīcību. Un tieši no šīs svārsts migrācijas, vismaz tas, kas ir šobrīd mūsu ieskatā, bet mēs tieši tāpat tās kā gan Māris, gan Aino teica, mēs, protams, to visu varam mainīt. Un tātad kādā veidā tad nonāk pie šīm savstarpēji koordinētās rīcība ar ministrijām, es domāju, tas koordinēta rīcība ar ministrijām, tas varētu būt vislielākais izaicinājums ne tikai šajā tīklā, bet vispār mums kopumā visām pašvaldībām un pašvaldības savienībai. Un tātad, kā iesaistīt šīs visas pašvaldības, kas ir, kur ir šīs ļoti būtiskās svārsts migrācija, jo, kā mēs zinām, gan no Jelgavas, gan pat aizbraukas, pat Jēkabpils ir šī aktīvā, viņi, protams, dažādos apkursos, bet viņi ir. Tātad darbība, kā jau vairākas reizes teica, tātad šīs metodas mācot, salīdzinot mācīsimies, tātad ar ļoti... Mēs ceram uz jūsu aktīvu rīcību, kā es minēju, ne tikai pie Rīgas pašvaldības vai Rīgas aglomerācijas, bet arī citas, kurām tā interese ir. Un tātad tādā veidā sabalansē šīs intereses gan starp šīm lielajām pašvaldībām, novadu pašvaldībām, kas arī šajā aglomerācijā ir samērā lielas. Un arī tātad Rīga un visa pārējā Latvija varbūt mums tas izdosies, varbūt nebūs. Un kādā veidā, ka mēs varam varbūt efektīvāk starp šīm pašvaldībām komunicēt, vai arī varbūt būs kādi ierosinājumi, ko mēs varēsim arī Latvijas pašvaldības savienībai ņemt. Un tāpēc, protams, forma ir jauka, bet nu, saturām jābūt par kādu no jomu. Konsultējoties šobrīd, mēs liekam priekšā izglītības jomu, par cik Rīgas pierīgas reģionā ir ceļš bērnu skaits ļoti liels un tā ir būtisks. Izaicinājums, kurā vietā gan bērnu dārgas problēmas, gan skolu, tātad gan fiziskās vietas. Bet, protams, mēs varam jebkuru no citām jomām, kas būtu atkarīgs no šī tīkla, no tīkla cilvēku interesētības. Un tātad sagaidām ir rezultāti, vai nu mēs vadlīnijas izstrādāsim kopā. Un arī šis pietiek jau pieminētais pilotprojekts, kas mums varētu būt, un šajā pilotprojektā vismaz varētu būt arī, izmantojot iepriekšējā projekta pieredze, ka mums ir šī blīs datu bāze, iespējams, mums būs šie arī varbūt datu uzkrāšanas rīki vai varbūt kāds rīks, tāds izglītības iestāžu tieši izvietojumam šajās kopumā lielākā teritorijā kā viena pašvaldība. Tas, protams, būs to cilvēku rīcības rezultāts un to mūsu diskusiju rezultāts, kas tas būs jau šie tīkla dalībnieki. Paldies jums! Andežu novada Duras priekšādās Mārs Kriņģuks, uz kuras ļoti ceru šajā tīklā. Mārs viņam. Jā, mēs tur kaut kas iet. Labdien! Prieks visus redzēt šodien. Es man ir laika. 20 pēc tam, kad es tev kā runāju. Jā, es šodien būtu nedaudz ieskicējuši
lietas, ko jūs varbūt zināt, varbūt nezināt, bet tā tad varbūt būs jau pamanījuši jau gadus 4-5 Rīgas pierīgas pašvaldības sadarbojas. Mēs bijām nodibinājuši pierīgas pašvaldību apvienību, sākotnēji tur nebija Rīga un joprojām nav Jūrmala, bet mūs satuvināja kopā 16. Gadā brīdis, kad valdība apstiprināja izlīdzināšanas likuma projektu un dzīvina savu saimu. Un tobrīd mēs sajūtāmies, ka pašvaldības saimnieki mūs ir nesadzirdējusi. Un ka faktiski pierīgi nekādā veidā nevar savus intereses aizstāvēt, bet mēs vienmēr būsim mazākumā. Bet laika gaitā šī te dimensija izlīdzināšana ir pāraugusi pavilnīgi citā kautā, lai mēs esam sapratuši, ka Rīgai pierīgai ir ļoti daudz kopīgu interešu un ir ļoti daudz kopīgas lietas, kuras nevar izdarīt katru pašvaldību atsevišķi. Proti, ka mēs esam reģions, un mēs to sapratām vēl stipri pirms brīža, kad mainīja plānošanas reģiona robežas. Tiesa ievērdot dialogu ar Rīgu nebija vienkārši, jo tad tur bija tāds Mērs Rušekovs, kurš vienīgā tikšanās man arī bija dziesmas svētkos, tur aizmugurē aiz estrādes, kad bija pieņemšana, jo tas bija tā kā Putins, tad, ko tu no tādiem lauku mēriem tiksies. Un tā bija vienīgā tikšanās reize manā vēsturē Rušekovs, es esmu 9. Gadu Mērs. Un Rīga neuzskatīja, ka viņai ir jārunā pierīgo, vai jārunā valdību. Tāda platforma vienkārši netika radīta par spīti tam, ka ir objektīva vajadzība, kā to tāds jautājums, kā sabiedriskais transports, vai atkritumi, vai vide, vai rekreācija. Kur tur vēl tādas sīkumi nebūtiskas funkcijas kā izglītība. Un mēs tātad kopumā, esam apmēram pusi valsts iedzīvotāji, bet, ja runā par ekonomiku, tad tās ir pat vairāk kā 2/3 ekonomikas, mēs sadatām Rīga, un arī ražošana pēdējos 10 gadus iet ārā no Rīgas, jo padomu laikā ceļo vienalga kur Daugavas krastā vai centrā, bez tādas lielas analīzes, tad šobrīd tomēr tirpus likums sāk dominēt, biznesa skatās, kādi nodokļi, kāda loģistika, kāda piekļūšana, kādas ir viņa infrastruktūras vajadzības, un tātad Rīgas lēnām iet ārā liela daļa ražošanas uz pierīgu, un to jau ļoti labi redzēt Mārupē, Jaunmārupē, Stopiņos, un arī, teiksim, tā tirzniecības centri labprāt mēģinām dabūt loķi vēl pierīgā un baudīt Rīgas tūlumu, tāpēc, ka tas ir ārkārt vienkāršāk un tā tālāk. Un tātad, jā, Rīgas metropola ir ekonomikas motors, es teiktu, mūsu valstī, un līdz ar to mēs arī ļoti labi sajūtam no valsts politiku, kas ir pareizi, kas ir nepareizi. Par sadraudzību ar Rīgu, tātad, mainoties mēriem, nākamais bija Burovs, un mums izdevās parakstīt svinīgos apstākļos vienošanās memorandumu, tas bija kāds 13. Gads, un viņš kā bijušais ievērts ļoti labi saprata šo te vajadzību, ka jānāk kopā, problēmas jāpasim pie galda. Tiesa Burovam nebija īsti garš laiks, pēc tam nāca Daimis Turlais, kuram tas laiks bija vēl īsāks, bet ar Daimis bija ļoti vieglas savam sadarbību, jo arī viņš ir strādājis publiskā pārvaldē daudz un dažādos amatos, un skaidrs, ka viņš drēja sadarbi. Un tad nāca Mātiņš Staķis, arī pēc visādām peripētījām atcerties kā Rīgā, kā Zušaka un tā tālāk. Un šobrīd mēs sēžam no Mātiņu vidēji divreiz mēnesī, vai valdsēdē, vai kopsēdē, un visiem dažādas jautājumas. Un tātad tas, ko mēs saprotam, ka, ja mēs sadarbojamies, mēs varam labāk attīstīties kā tālu, mēs varam labāk veidot pakalpojumu pieejamību un uzlabot viņu kvalitāti, un kopā kā reģions mēs kļūstam konkurētspējīgāki. Domājot par konkurenci ar Tallinas reģionu vai Vidus Kalnas reģionu, vai konkurenci, teiksim, Baltijas jūras reģionā, kurā ir, protams, Helsinki, Kopenhāgena, Stokholma, līdz kuriem mums jau būtu tālu jau, bet vienalga
mēs konkurējam investīciju piesaist ziņā noteikti šiem reģioniem. Un tātad mēs esam nostoduši trīs galvenās prioritātes. Tātad pirmais ir mobilitāte. Tātad, jo samiet pieskārās, mēs esam ļoti aktīvs darbspēka tirgus. Cilvēki guļ vienā vietā, strādā otrā vietā, guļ vienā vietā, mācās otrā vietā. Un tātad 40% Rīgas iedzīvotāji, ne, 40% no cilvēki, kas atrodas Rīgā, katru dienu iebrauc. Tas ir ļoti liels procents, šīs valsts migrācija ir milzīga, un uz Rīgu nebrauc pierīgi, uz Rīgu brauc strādāt 100 km no Rīgas. Tātad tā ir aizskrauku, tas ir līdz pat Lietuvas robežai, tie pat Ainaži, Limbaži. Tā nav tā metropola, ko mēs esam politiski izveidojuši kā varam kaut Rīgu. Tā ir puse Latvijas, kas brauc strādāt. Un tātad, ko es to gribu teikt, ka faktiskā ekonomiskā metropola ir daudz, daudz plašāka, un ja būtu labāki, ātrāki ceļi, tad es domāju, ka tas arvēls varētu būt arī Jēkabpils, nu, ir 50 km bez problēmām. Un vai tas ir labi vai slikti, nezinu, bet viennozīmīgi, ja mēs runājam tādā modernā nu, ekonomikā, Eiropā tie nav nekādi attālumi, cilvēki brīvi braukā, un arī investoriem ir ļoti svarīgi, cik tālu no lidostas atrodas viņa ražotne un tā tālāk. Ja, tātad es domāju, ka šis konteksts domā par mobilitāti viennozīmīgi mūsu valsti ļoti svarīgs 10-20 gadus uz priekšu, jo tur nekas nav darīts. Koordināt metropoles izglītības un labklājības politika. Mēs savradām problēmu, tā, ka bija DI projekts, deinstitucionalizācija, ka tā vietā, lai veidotu un plānotu kārtē punktus, mums ir tik un tik cilvēka garīga aktuja problēmā, lai mēs vienkārši izdarītu to, kā, nu, teiksim, par ekonomistu izskaitīt, cik ir klienti, kur viņi dzīvo, kā izveidot pakalpojumu objektu, lai viņam jau nav jābrauc vairāk pusstundu. Mēs būtu izveidojuši tādu normālu plāniņu. Nākošajā līmenī es būtu domājuši, kā finansēt, kurš tad iegūda, kurš maksās par pakalpojumu. Mums būtu izveidotas foršas noklātas karte ar pakalpojumu objektiem. Latvija izdarīja tieši otrādi. Teica pašvaldībām, piesakāties, kuras gribat, atbalsta intensitā 90%. Pieteicās tie, kuri gribēja un tie, kuri negribēja, nepieteicās. Tie, kuri pieteicās puses, sapratu vai cik dārgi un pusē nolēc nost. Un tie, kas nenolēc nos, tagad koši pirkstos, baigi dārgi patiešām. Manā pašvaldībā bija tāda sanāca pēc apvienošanās vēl ar 2 centi, nu to viens atpūstiem baigiem mēs tūlīt nodrosim, griezīsim lenti. Bet to otru, ko Cernikava, mūsu labākais partners bija izdomājis, paldies Dievam, mēs nevar neuzsākām. Tas vienkārši to nevaram pacelt, tas ir tik dārgi, tas standarts, kas ir ielikts tur. Es nezinu, vai Eiropā ir viena valsts, to var izdarīt, bet nu, mūsu valsts īsti to atļauties nevar. Bet lai vai kā mēs sākām, mēs to izdarīsim. Bet ko es gribu teikt, šī koordinātā politika sociālajiem pakalpojumiem es viņu neredzu. Es viņu neredzu ne attiecībā uz veco ļaužu aprūpas centriem. Viņi netiek plānoti arī uz šīm izglītības iestādēm, kur ir bērniem īpašas vajadzības un jāgat. Viss, kas ir palicis mantojumā no padomu laikiem, kaut kādā veidā turpina darīt, bet mēs neko jaunu neplānojam tādā atbildīgā veidā kā sabiedrība. Kur tu vēl modelēt, kam par ko jānoksā vai veidojam kaut kādas kopīgas iestādes, vai norēķinamies caur saviem klientiem, tāda diskusija nenotiek. Ne starp Rīgu un pierīgu, ne starp reģionu. Tā ir problēma. Un mēs visi pēc 10 gadiem būsim vecīši, un kur mēs tur paliksim savās piestāvu dzīvokļos, un kā mēs tur uzkāpsim, lai Dievs mums palīdz. Ūdens saimniecība. Tā bija konkrēta lieta, kas bija tiešām nu, tātad Rīgas ūdens vadi un kanalizācijas sistēmas izietākus Rīgas Gatkalnē, Mārpē, Čakovā, viši nevien atražos. Un mēs sapratām, nav īsti riktīgi, jo, nu, kā veidojās tarifs, tad Rīgas ūdens uzliek savu tarifu, tad tas trumpi šķērso pagastu robežu, un tad ķerka uzliek savu tarifu.
Tātad tas Rēkavas iedzīvotājs maksā divus pilnus tarifus par to pašu ūdeni. Mārupē ir ielas, kur vienā pusē ir Rīga, otrā pusē. Tad būs tas pašs, trūkst tā pašu ūdeni, viens maksā 2 eiro, otrs 4 eiro par to pašu ūdeni. Pareizi? Taisnīgi? Nu, lūk, tā ir tā problēma. Kā to atrisināt? Vai veidot Rīgas metropoles ūdeni? Vai kaut kā citādi rēķināt tarifu pēc aglomerācijām? Nu, kā atrisināt šo juridisko problēmu, jā? Es neiešu dziļumā, bet mēs esam šobrīd ceļā. Bet šīs sarunas ir ļoti nevieglas, jo pa vidu ir kapitāla sabiedrība, kur ir viens mērķis, nu, tā, nodrošināt pakalpojumu un pierādīt pašizmaksas un tā tālāk. Un viņiem nepastāv vērtības sistēmā politiskās tās dimensijas kā taisnīgums, vienlīdzība un tā tālāk. Jo tā ir kapitāla sabiedrība, un mums ir jāatrisina, kā to izdarīt. Mēs esam... Ne pārāk daudz izdarījuši, bet arī sākuši sadarbību par Latvijas valsts mežiem un Rīgas mežiem, jo cits starpā daudz nezinu, Rīgas pilsētas mežiem pieder otra Rīgas teritorija apkārt Rīgai līdz tap Limbrožiem un Ogrei. Tad lielākais zemes īpašnieks pierīgā nav pierīgas pašvaldības, bet Rīgas pilsētas meži. Štrums ar to, tas no cara laikiem, kas saka, mantojums, bet Rīgas pilsētas mežiem tā ir vienkārši meža lauks, ko ir jācērt. Ir 100 gadi šņakt nos. Bet iedzīvotāji, kas dzīvo pierīgā, vai ir rīdziniekiem, kas grib iziet sēņot, vai iztaigāt sēdienu ar suni, vai varbūt kāds pat izjāt zirgu, un tā ir bītaļa, kur elpot, atpūsties. Un kovidā ir ļoti daudzi gāja ārā uz pierīgu, kas dzīvo Dolsalā, un staigāja strīpām, cilvēki ar kartēm, pat aciņām, tā tālāk. Un šobrīd valsts likumdošanā, meža likumdošanā nav vārds rekreācija. Vienkārši bioloģiska attauza un tā tālāk. Tas ir 15 gadu, priedi ir jācer. Un, protams, ka pierīgā meža nav tikai kokstas izēvē, tā ir vide, telpa, gan pierīgai, gan Rīgai. Un šobrīd mēs mēģinām radīt platformu, nu kā to vispār plānot. Jo arī varam sacikās likta teritorijas plānošanas likumā kaut kādu pienākumu pašvaldībām plānot sešu īpašumu proti mežus pēc kaut kādām jūtīguma pazīmēm, kā būtais zonām dzīvojuma zonu vai teiksim, vecums, jo ir vērtīgie šie meži vai kaut kādas līdzes. Tādas dimensijas mums nav. Mēs mēģinām līdz ar to, ja valsts nepalīdz, vienoties vienkārši ar Latvijas mežiem un Rīgas mežiem, davai beidzam cīnīties ar sakām, jo ik pa laikam tur saukrastos un vēl kaut kur tikko nocēr kāds ir te iedzīvotāji ar dusmīgu un tas ir bezkabūt tā tālāk. Daram otrādi, pirms tam vienojamies par spēles noteikumu, lai cilvēki saprot noteikumus, lai viņi var pateikt, kurš tad mežiņš viņiem ir vērtīgs, jo cilvēki viņus redz savādāk nekā taksatoru. Un tad, kad jūs gribat cirst, nu tad kāda ir procedūra, kā jūs brīdināt, informējat un tā tālāk, ja? Jo mēs visi saprotam, ka kūks no mūžīgs, viņš kādreiz būs jācēr. Nu, kā mums sanāks, nezinu, bet mēs esmu sakams 25. Gadu, ka mums viss tepām būs jāmaina, viennozīmīgi vajadzētu, nu tā kā, ja mēs to darām nākamajiem 10 gadiem, tā laika saplānām arī tos mežus, jo ja tie būs mūsu teritorijas. Mēs vienkārši izliekamies it kā viņu nav, un izliekamies, ka mēs nezinām tās problēmas, kas tur rodās. Par turismu. Viennozīmīgi lielākais turists ierīgā ir rīdziņieks. Tas nav Vācijas, tas nav Polas, tas nav Krievs. Tad Rīga brauc ārā uz pierīgu brīvdienās un siltajā sezonā. Ļoti izteikti tas ir gar jūru, apos virzienos, gar līci, bet tas ir līdzīgi izteikti arī uz Mārupi, Ķekavu, Adaži, Mogri, Ziliemkalniem un tā tālāk. Ja? Kāpēc? Tāpēc, kad nu, cilvēki grib kaut ko forši darīt. Pierīga, principā, daļa Rīgas attīsta viesumītnes, restorānus, zoodārzus un tam līdzīgas lietas. Un tā jau kļūst par tādu nu, mazā biznesa industriju. Un var jau būt, ka mums tas resurs nav tāds tā kā cēsīs vai kultīgā, bet mēs esam būstams attālumā un arī tas ir kādam darīt jāpadara. Un, vienozīmīgi arī šeit būtu labi, ka mēs veidojam kopīgas maršrutas kartas Golden Ring kārt Rīgai, jo tā visa nav.
katrs pa sevi, kaut kādi tici, ne tici, tur kaut kas sēž, saņem algu, bet, teiksim, tāds kopējs produkts, bukleks, ko iedod vecerīgā turistam, nezinu, 50 euros un nogals. Tur tāda marketinga mums nav. Tas ir virziens, par ko domāt un strādāt. Digitālā transformācija, es nezinu, kāds to ierakstīs, nezinu, ko es nozīmē. Pašvaldību finanšu sistēmas reforma. Nu, šeit sēž cilvēki no reģioniem, es daudz nerunāšu, bet nu, tā kā mēs redzam finanšu izlīdzināšanu, tas ir vienkārši katastrofa. Proti pēdējā gadā mums noņēma, nu, pēc Ādaži ar Carnikavu apvienojās, Ādaži maksā izlīdzināšanā 0,6 miljonu, Carnikavu 1,2, būtu jāmaksā 1,6, 2,2 miljonu. Nu, mēs tā kā apmēram rēķinājāmies. Cik mums iegliežas pinlīns? 4,8. Kura normāla pašvaldība var vienkārši vienā gadā 2 miljonus uzkrāt, sagatavoties? Nu, neviena. Līdz ar to mēs knapi vispār sabalansējam budžetu, nu, investīcijām praktiski nula, nogriezām visādas vēsturiskās brīvpusdienas, ļoti daudz lietas nogriezām. Tātad faktiski bez taukiem uzsākām šo gadu, bet valīte nav ilga, jo ir energo cenas, mēs dzīvojam uz gāzes vadiem, un mums jau šobrīd ir redzams 450 tūkstoši deficīts gāzes budžetā, tātad es nezinu, kā es atkurināšu skolas, tātad mums būs otrai bagātākajai pašvaldībai jāņem aizņēmumus pirmīnā, jo mēs vienkārši nevaram to gadu pabeigt. Ko es to gribu teikt? Tur pirmīnā varbūt viss ir ļoti vienkārši izlīdzināšana, viņi tur modelē to godīgo sadali, bet mēs tā nevaram vienkārši 2 miljonus nu, tā kā nodrukāt, sarežot, iekonomēt. Laikā, ja man trijos gados tikai Ādaži pusē 500 bērni klāt skolās, kuriem jau vajadzīgi, nu, piedodiet, tā jau tad vidēju mērogu skolu. Nu, man tas ir jāpaspēj uzbūvēt. Bet tā vietā, lai es savu ko saplānot izdarīt, man vienkārši noņem 2 miljonus, un nākamgad solās vēl 50 miljonu korekciju donoru virzienā. Tātad šis nav mans sliktākais, gads nākamais ir sliktākais, ja? Ko es to gribu teikt? Nu, tā ko ir futbolu? Nu, mēs vienkārši atsakāmies tādu futbolu spēlē, tā sistēma ir jāmaina saknē, un es nerunāju finanšu izlīdzināšanu, es runāju pašvaldību finanšu sistēmu. Viņi ir jāveido uz jauniem principiem, ka pašvaldības savas autonomās funkcijas pilda pamatā uz pašu ieņēmumiem, un tad ir jāskatās, kas ir tās kopējās reģiona funkcijas, kuras es jau daļu nosaucu, kur mēs metam kopā, jo ir kopējas labums, vai tie sociālie dienas centri, vai pansionāti, vai tie ir pārk un raidi, vai tie kaut kādi satiksmes ceļi, vai tie kaut kādi ugunsdzēsības centri un tā tālāk. Tad liekam tās naudas kopā, tur, kur ir mēroga funkcija, jo 43 pašvaldības ir par sīku manas nosauktiem funkcijām, arī profesionāla izglītība. Un nu, tad tā kā nebūs tā skaudība manas stāvs, mēs darām kopā, un tie klienti sagrauc uz to vietu, lai viņi ātri pārvietojās. Es pastāstīju filozofisko domu, bet tātad tas, ko es gribu teikt, nu, mums pierīgā paliek slikta duša, ja kāds taisa ārā pasēnu stilu ūdeni. Mēs nevaram par bērnās uzpresīt. Bet tas ir nedaudz no politikas, bet tas ir konteksts, kāda gaisa autora ir pierīga un ko mēs diskutējam. Un es nevaru ilgi. Jaunā ideja, ko mēs domājam, varbūt sasaistīt ar šo projektu, proti šobrīd pašvaldību vadītāji zina, ka tā tad ir pacēlies jautājums par pedagogu mērķu dotācijām, par koeficientu maiņu. Es tur neiešu dzirmā, jūs visu zinat, bet no tā tad bija doma izlīdzināt starp Rīgu un Pierīgu. Un savs pamats tam ir, jo bija identiskas slūdes, Pierīgas pedagogas saņemt šodien 14% mazāk nekā Pierīgā. Tātad tur nav taisnība, tā tā runāja starp Rīgu Pierīgu. Bet ir otra lieta, tātad pedagogi ir izdeguši, jo viņi pārstrādājušies ar 300 pārbērnu klasē,
bērnu skaits pieaug, un būtu pareizi to sistēmu neveidot vienkārši pēc principa tur reģionus pierīga Rīga, bet kāda ir slodze, lai par identisku darbu cilvēku saņem identiski vienā vai otrā vietā, ja viņi vienā darba tirgū. Šobrīd nerunāju par reģioniem, sanāju par Rīga pierīgu. Mēs sapratām, ka ministrijas pieeja principā vienu netaisnību atrisina, bet rada jaunu netaisnību. Jo tas, ka pierīgā tā darba ir vairāk un būs vēl vairāk, ir visiem skaidrs. Tā darba migrācija notiek pierīgas virzienā. Tātad mums jau nav jēga uztaisīt reformu, kur neko neatrisina, patiesībā rada vēl lielāku problēmu. Jo mums ir vajadzīgs tāds piedāvājums pedagogiem, lai viņi motivētu nemainīt profesiju palikt, vai būtu atāudze. Nākt jauni kādi nevis tie vecie vēl darbākties pensijai. Līdz ar to mums jāveido jauns modelis, un tas ir kontekstā ar šo projektu, ko mēs gribētu darīt. Tātad nevis skatīties vienu dimensiju valsts mēģi dotāciju pedagogiem, neredzot, ka ir arī pašvaldība dotācija pedagogā augā, katrā otrajā pašvaldībā. Tā reforma, ko nedod tādu tortas virskārtas rozīšu pārkārtošanu, Bet skatīties kontekstā, proti plānot, tātad cik ir bērnu, kurā pašvaldībā, Rīgā, Mārupē, Stupiņos, Adužos, kāda ir dinamika, kur bērnu spēc augt, kur krīt, kur atrodas esošās izglītības iestādes, bērndārs, skolas, vidusskolas, tehniskās ievietas skolas, kāds ir piepildījums, kur būs jābūvē klāt, kur ir jāstāc ciet. Rīgas mikrovienos ļoti daudz skolas ir tukšs, Rīgas slēgušas 10 gados 40 skolas, bet pīrīgā ir jābūvē. Un Andrieši vairs nevar uzbūvēt pie tās finanšu izlīdzināšanas, ko es jums tikko izstāstīju. Viss, we are full, es vairs neko nebūvēsim. Brauciet kaut kur citur. Un tātad, ko, kā izveidot modeli, lai Andrieši bērni varētu braukt uz Purciem vai Salspils bērnus Ķengarā, Kāpēc tu neviens negrib braukt uz tiem geto? Un tātad tas nav mērķotācija jautājums, viņš ir plašāks par šo skolu pievilcību, par vides pievilcību un arī par saturu. Jo, ja mēs paskatāmies, ka, nezinu, 70% bērnu nācās vidusskolā un braukt tehniskā ievirzē, knap 30. Tas nav līdzsvars. Mums attīstās ražošana, mums nav kam strādāt. Un nav tā, ka mēs tikai gaidām Ukrainas, mēs labprāt paši savu bērnu sūtīt, jo patiesībā darba tirgu zilās apraklīgi šobrīd jau plānu labāk. Tas darba līgums ir stabilāks nekā mums te pašvaldībā, kuru sapienu mainam tā tālāk. Kāpēc to gribu teikt, tātad mums ir vajadzīga politika vai lēmums valstam uz datiem. Šobrīd to datu nav, satīk un pierīgi nav datu, viņi ir ministrijā, tie nav apkopot veidā, kā es tikko izstāstīju. Ja mēs sevi redzam kartē, datos, identificējam, kas ir mūsu problēmas, kā mēs viņus varam atrisināt, kādos soļos, tad mēs, kāpēc pat, ja ministri izdomā to reformu uz vēlēšanām paisīt, nu labi, daram, bet daram tā, lai ir jēga. Un, ja ir dati, mēs to jēgu atradīsim. Ja nav dati, mēs vienkārši grūstamies Rīgi pret pierīgu, Rīgas metropola pret reģioniem, es vienkārši raustu deķi, neko neradot, nebūvējot. Un būtībā nodarbojoties ar tādu prastu pārdali. Ja. Tātad mūsu ideja ir to ideju, kuru pateica Māris Kurķis, tātad, ka tātad mēri veido šo pieprasījumu, pasūtījumu jaunai politikai, patreši izglītības plānošanai. Savukārt plānošanas reģionam būtu jābūt tam, kur šo rīku Katru gadu datos redzēt, kas notiek demografijā, kas notiek izglītības iestādēs, kas notiek ar pedagogu vecuma struktūru, vai mums uzlabojās modernitātība vai aiziešana turpinās un tā tālāk. Tam ir jābūt turētāji. Un tas nav Ādežu pagasts vai Palamovskis Rīgā, tas ir reģions. Tad plānošanas reģionam ir jābūt šīs funkcijas turētāji. Tur jābūt vismaz vienam cilvēkam, kas atbild izglītību. Vismaz vienam, kas atdod par sociālo pakalpo plānošanu, satiksmu un tā tālāk. Un tad manā galvā veidojas kāda loģiska sistēma proti politiķiem politiskas jautājumas, proti pasūt mūziku, iedot finansējumu, vai no apakšas vai no ministrijām,
jo arī ministrē ir interesi, lai DI ir sasniegts un lai skolu tīkls ir efektīvs. Bet reģionam ir jādara savs darbs, tātad viņiem ir jāplāno. Šobrīd, es nezinu, kā citos reģionos, bet Pirīgas plānošanas reģionā viņi ir projektu vadības aģentūra. Paldies par to, bet viņi neplāno politiku, viņi pat nav nozaru speciālisti. Jo no valsts puses nav vēlmi ne to delegēt un plānot reģionu. Fakts. Un pašvaldības, mēs bijām feodāri 500, tad 119, tagad 43. Kā mēs domājam par klātēm, kāds savu pagastu savā budžetiņā, tā mēs arī domāsim. Un vienīgais veids, kā to nojaukt, ir izveidot reģionu, viņu jāiedot funkcijas. Es ar to beidzu, tā ir tā mūsu ideja, un es domāju, ka šis projekts, ja viņš nāk, jo kaut kādu ienesot, teiksim, izveidot šo rīku, nezinu, cik viņš tur maksās, bet tā nav retiešu zināt, viņš ir visi dati jau pieeja, viņi vienkārši jākārto. Un es gribētu šo rīku kā stafet nodot plānošanas reģionam, un savu šo rīku pamatot vēramām un izglītības ministrei. Re, kur ir funkcija, re, kur ir cilvēks, re, kur ir rīks, darām savā. Un, ja mēs to izdarām, man liekas, ka tas būtu labs darbiņš. Paldies! Paldies, Sanita, paldies, Māri. Ļoti laba prezentācija. Es domāju, bija interesanti klausīties ne tikai tiem, kas pierīgā, bet arī visiem pārējiem. Tu šo redzēt, Māri, tad tā lieta sāp, tu runā no sirds. Tev pieredze, un tu zini, ko tu gribi pateikt, un tu zini, ko tu gribi izdarīt. Un ja mēs ar savu projektu varam būt palīdzoši un atbalstoši un papildinoši to tam, ko tu un tavi kolēģi pierīgā jau darat, tad tas ir tas, ko mēs vēlamies darīt kopā. Paldies. Vai ir kādi jautājumi Mārim un Sanitai? Mēs mazliet esam tā kā iekavējušies, bet varbūt jūs piedosiet. Jautājumi ir? Jautājumi nav. Mums ir vēl viens piedāvājums, pirms pusdienu piedāvājuma. Un šis mūsu piedāvājums ir tīklam, kas ir valsts pilsētu sadarbība ar apkārtējiem novadiem. Rāviņa kungam, diemžēl, pēdējā mirklī nācās mainīt savu šīsdienas plānus, bet mums ir jau vēstījums. Un tad sanāk, ka Ivita runās par diviem. Ivita gan izstāstīs no mūsu puses piedāvājumu, kā mēs šo tīklu redzam, un arī tad uzklausīsim, ko mums Rāviņa kungs būtu gribējis teikt šai sakarā. Un tad, labdien, kolēģi, pārbaudīt tehniku. Es jau varētu pieļaut šo telpu, kā jūs zinat, bet nu labi, ierakstam, tad atstāstam šo. Tātad, jā, man ir tāds, nu, nepieciks uzdevums, runāt ir pusdienā, bet vienā ziņā man ir labi, man ir jāiekļaujas laikā, lai jūs nekavētu šo patīko pasākumu. Tātad, viens no tīkliem, ko Latvijas pašvaldības savienība piedāvā, ir tīkls valsts pilsētu sadarbība ar apkārtējiem novadiem. Kādēļ šī tēma ir aktuāla? Jā, šī tēma būs aktuāla 10 pašvaldībā. Mēs ļoti ceram uz visu 10 pašvaldību iesaisti šajā tīklā un uz aktīvu iesaisti, uz aktīvu dialogu. Jo, kā jūs zinat, likums, ar ko mēs ļoti daudz visi kopā strādājām iepriekšējos 3 gadus, nu jau mēs strādājam gadu, lai izpildītu gan šī likuma pārejas noteikumus, gan lai tā kā jau dzīvotais teritorijās kā ir noteikts šis likums, tātad tas ir administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likums. Un tātad šī likuma pārejas noteikumos bez visa tā, kas jums paredzēja, tur pietiekoši daudz uzdevums, tā skaitā par kapitāla sabiedrībām, ir tātad pārejas noteikuma pants, kas nosaka, ka 10 Latvijas pašvaldības, tātad 5 valsts pilsētas un 5 novadi, es varbūt atļaušos nosaukt pārējiem, lai mēs tā kā visi ieiet šī tīkliņa problemātikā. Tātad tā ir Daugavpils ar Augšu Daugavu, Rēzekne ar Rēzeknes novadu, tad tā ir Ventspils ar Ventspils novadu, Liepāja ar Dienvidkurzemes novadu un Jelgava ar Jelgavas novadu. Tātad šī pašvaldībām nu, politiskas vienošanās iespēja bija tāda, ka šīs pašvaldības netika apvienotas uzreiz kopā ar apkārtējiem novadiem, jo sākumā bija paredzēts, ka šīs ir pašvaldības, kuras jau tiek apvienotas uz 21. Gada vēlēšanām, tātad, ka šīm pašvaldībām līdz 29. Gada vēlēšanām ir atstāta iespēja strādāt tādās teritorijās, kādas tās ir ievēlētas, bet šīm pašvaldībām likums noteica,
kā obligātu sadarbību. Tātad sadarbība nevis kā Māris mums vienmēr ir stāstījis un ir šodien izstāstījis sadarbību kā izvēli, bet sadarbība kā obligātu pienākumu. Tātad, un likumu pieņemot, tika noteiktas četras formas, kas jau bija likumā izsludinot prezidentam šo likumu. Tātad pašvaldībām uzreiz bija jāsāk izstrādāt savus attīstības stratēģijas un attīstības programmas. Jāsaka, ka Daugavpils un Augšdaugava ļoti, es nezinu, kā viņiem tas izdevās, bet ļoti veiksmīgi jau pagājuši, bet ir pieņēmuši, ne tikai pieņēmuši visu sabiedrisko apspriešu, bet arī pieņēmuši, tie ir līderi, teiksim tā. Liepāja, Jelgava un Ventspils ir jau nonākuši līdz otrai sabiedriskai apspriešanai, tātad viņiem jau ir šis process, kad ir ļoti daudz viedokļu saskaņošana, Nu, un skatoties uz notikumiem, kas bija, tiemžēl, Rīgu, es domāju, ka visi ļoti lielu pietāti attiecās pret šo saskaņošanu, lai nedod Dievs kaut kas neuzpēl tāds, tas nu, nebūs pēc tam apstiprināts. Nu, un Rēzekne un Rēzeknes novads šobrīd ir procesā. Ja, man bija, viņi ir procesā. Bet viņam ļoti aktīvi strādā darba grupas, cik es esmu runājusi gan Rēzeknes cilvēkiem, gan Rēzeknes novadzākiem. Tātad šī funkcija, Un ņemot vērā to, ka arī iepriekšējā likumdošana, domāju, jūs visi strādājot pie savām attīstības programām un stratēģijām, vienmēr esat ar saviem kaimiņiem rēķinājušies, es domāju, ka šis nu, nebija tas tāds, varbūt tāds grūtākais uzdevums. Tad likums, kā obligātu vēl noteica sadarbību civilās aizsardzības jomā, es domāju, ka šobrīd visas šīs 10 pašvaldības to ir izpildījuši pilnīgi galīgi, ņemot vērā tomēr Ukrainas notikumus, Un tātad šī arī joma ir tā kā nosekta, teiksim tā, mēs, ainau, tu ar mani runāt, arī. tad trešā joma ir atkrituma apsaimniekošana kopīgi, te nu visas pašvaldības savām kapitāla sabiedrībām, tur tā šī joma arī nosekta. Un ceturtā joma ir izglītība, kurai jau bija jābūt obligātai. Šī joma varbūt ir nosekta. Līgumu formā, sadarbību formā, kas ir tas, par ko mēs tiešām tīkliņā varētu parunāt, padiskutēt un paskatīties kā citas, jo pēc vārdu prezentācijas mēs savukārt redzam, ka ir iespējama arī kaut kāda cita forma vai virzības kaut kāda cita forma. Tātad, runājot par sadarbības tīkliņu, kas bija varbūt tas, uz ko mēs tā kā liktu akcentu, Kad izvēloties vai pilnveidot šīs sadarbības formas, par ko tad būtu pašvaldībām varbūt jāvienojas, un to mēs tad arī varētu izrunāt un izdiskutēt, vai tiešām visas šīs formas, vai ir kaut kāda cita veida instrumenta, kā to varētu darīt, tad tās būtu, šīs rīcības noteikti būtu, tad jāskatās, kāda ir šī koordinācija, kāda ir kopīgā strateģiskā un vidējā termiņa plānošana, Kādi ir kopēji, vai arī ir kaut kādā veidā kopīgs gadkārtējs budžets, vai tas tiek kaut kādā veidā saskaņots. Tad nozeres projekta īstenošana, iespējams delegējot to vienas pašvaldības iestādēji, un vai arī nozeres projekta īstenošana kopīgā iestādē, kopīgā aģentūrā. Un runājot par sadarbības formām, nu, varbūt teiksim tā, paskatoties gan iepriekšējo pieredzi, gan paskatoties pieredzi, kāda ir ārpus Latvijas, mūsu prāt varētu būt sadarbības formas, par kurām mēs varētu diskutēt, ir pirmkārt tā būtu delegēšana vai kopīgas iestādes veidošana, kas ir tas, ko Māris teica, kas tā kā nav... kas ir bijis gari sarežģīti un kas varbūt arī nav bijis īpaši populāri šobrīd. Dienas kārtībā būs, protams, arī šīs kopīgās kapitāla sabiedrības un tiks skatīta arī sadarbība koordinēšanas līmenī. Tātad tās būtu lietas, par kurām mēs kopā nākot varētu diskutēt. Galvenais, ko es tiešām gribētu uzsvērt, man daudz arī nav vairāk uzstāstīt par šo, nu, teiksim, rāmi, ko uzliek gan šis likums, gan šis tīkliņš, bet galvenais, ko es tomēr gribētu uzsvērt, ir tas, ka mēs šo tīkliņu noteikti veidosim kā sadarbības formu. Nevis šī tīkliņa uzdevums nav obligāti
iziet visām, piemēram, deviņām formām cauri, vai atrast pilnīgi vienādu risinājumu visam, bet galvenais padalīties ar to, kā jūs to redzat, kā jūs to saskatat, un kas ir tas, kur varbūt mums būtu jums jāpalīdz kaut kādā veidā noformulēt soļus vai kaut kādu sistēmu. Es domāju, ka mēs noteikti šiem tīkliņiem paaicināsim valsts pilsētas, kuras jau ir novadi, tā būtu Jēkabpils, tā būtu Ogre, tā būtu Valmiera, jo viņi ir, viņiem kā obligātā funkcija ir uzlikts un paskatītos, kurš ir tas mērogs, kurš varbūt ir, kā, kā viņi uz to skatās, uz to nu, tā kā neobligātā un obligātā sveta. Un mēs esam paredzējuši arī pilotu projektu kādai pašvaldībai, vai tā būtu inovatīva struktūras izveidošana, vai tā būtu pieredze pārnešana uz citām pašvaldībām, paskatoties, kā mēs varētu vairāk līdzēt, varbūt paskatīties, vai tiešām tai sadarbībai jābūt obligātai, kāds ir šīs funkcijas mērogs, un vai tas, kad mēs veidojam Latvijā aizvien lielāks un lielāks pašvaldības, ir tas, kas tā kā nodrošina iedzīvotāju labāku dzīvi. Ne tikai varbūt tur, teiksim, pakalpojumu pieejumu, par ko pēdējā laikā man varbūt mazliet ir aizskārs tieši ATR rezultātā vienmēr uzsvērtais tikai pakalpojumu pieejumi, aizmirstot varbūt iedzīvotāju cilvēku vietu, kā mazliet, mazliet cita veida manu piederību pašvaldībai, ka es neesmu tikai pakalpojumu saņēmējs. Ja, ja es dzīvoju tajā pašvaldībā. Kāpēc es to daru? Tātad varbūt vēlreiz es daudz izpaudos par pirmām četrām funkcijām. Tātad no šī gada 1. janvāra līdz 2029. Gada vēlēšanām, pašvaldību vēlēšanām par obligātu sadarbību, tātad ir uzlikts likums arī pašvaldības mans apsaimniekošanu, saimnieciskās darbības veicināšanu, sabiedrisko kārtību, kas, protams, izpaustos arī kā policijas, un varbūt tur ir iespējas skatīties un, un, un padomāt, kā tas izskatās, sabiedriskā transporta organizēšana, kā arī bērnu tiesību aizsardzību. Tātad tēmas mums ir daudz, kur izpausties tā kā ir pietiekoši. Es domāju, ka pirmajā diskusiju formā, kad mēs saicināsim kopā šīs 10 pašvaldības, protams, ir kā arī sanitētas par Rīgas metropoli, jebkuram, kam ir interesi, jūs esat aicināti piedalīties. Es domāju, ka mums būs interesanta diskusija, un ka kopā mēs varēsim padiskutēt un paskatīties, kur, kurš mērogs, kurai funkcijai ir piemērotākais. Paldies! Tas no manas puses būtu visi. Jums ir kādi jautājumi man, tieši man prezentācijas, ka prāt atbildēšu. Jā, kolēģi, jā, un mēs lūdzām Rāviņu kungu. Diemžēl, nu, ir sanāca tā, kā ir. Jūs visi zināt, cik politiķi. Es pateicu ļoti visiem politiķiem, kas ir atrošanīgi darbiniekiem, protams, bet, nu, ir, un katrs zinām, ka notiek tā, kā notiek. Es tiešām pārstāstīšu Rāviņa kunga prezentāciju par to, ko viņš jums gribēja pateikt. Tā kā ņemat par labu. Tātad Jelgavas valsts pilsētas sadarbības pieredze ar apkārtējiem novadiem un nākotnes iespējas. Es domāju, ka mēs visi zinām, ka visas lielās pilsētas, es to varbūt nepieminēju, ka visu lielo pilsētu stratēģijās ir uzsvērta šī sadarbība. Nu, pirmkārt, varbūt tas, tāpēc, ka tas bija arī vajadzīgs, tas ir tā arī tā, tā kā īpaši tā kā iztaust, bet, nu, nenoliedzami, kad tu jau arī, es domāju, ka pēc māra prezentācijas to varēja redzēt, jebkura lieta, kas varbūt mazliet iziet aiz pašvaldības robežām, ja mēs viņu gribam vai nu labi izpildīt šo funkciju, vai arī savukārt piesaistīt uzņēmējus, turistus, vienalga iedzīvotāju interesi, tad kopā darot lielāk ir kaut kādas lietas, ko mēs tāpat jau tagad esam un darījuši kopā. Tādēļ par Jelgavu. Pirmkārt, Nacionāls nozīmes centrs, Zināšanu tehnoloģiju inovāciju centrs, Kultūras turismas centrs, Loģistikas, Medicīnas centrs, Ekonomikas attīstības centrs un Jelgavas ārvalstu investīcijas piesaistes ziņā ir sestā labākā Eiropā, tātad šajā gadā pilsētu grupā līdz 100 tūkstoši iedzīvotājiem. Jelgava nodrošina tātad ar darba vietām, kā jūs redzat, 52% Jelgavas iedzīvotāji, tagad kopā, tas ir 20. Gadu, tātad kopā Ozolnieku novads, tagad jau tas ir Jelgavas novads, tas ir pāri 20%,
Un kā redzat, arī Rīgas 8% iedzīvotāji brauc strādāt uz Jelgavu. Tātad Jelgava ir tāds liels centrs, varbūt jūs redzat arī kādu no saviem notiem, kad braukt no Daugavas. Tātad Jelgavas jau esošā sadarbība ar apkārtējiem novadiem, un es varbūt visvairāk, kas mani laikam visvairāk ir uzrunājis strādājot un skatoties, runāju par Jelgavu, nu, tas ir tāds mums personīgais. Es gribētu sākt ar šo, ka civila aizsardzība un risku vadība, es domāju, ka Aino nedaudz man samalot, ka tas ir izcils piemērs tam, kur šī civilās aizsardzības tā kā, komisija ir tā kā piepildīta arī ar lielu saturu, un, protams, tas ir tas tehniskais nodrošinājums, kas to ir panācis. Tātad viņu sadarbība jau līdz šim ir bijusi ar apkārtējiem novadiem mobilitātē, tātad jau ir kopējie risinājumi transporta infrastruktūrā, pilsētas sabiedriskais transports jau ir ārpus pilsētas teritorijas, un tiek arī veidots šis satiksmes terminās pie dzelzceļa stācijas. Izglītībā, kultūrā un sportā, turismā izglītības pakalpojumi varbūt mazāk vispārējās izglītības, bet jau ar uzsvaru uz universitāti, viņiem ir šī, nu, bet mums īstenībā visās piecās valsts pilsētās, par kurām mēs runāsim, visās ir augstskolas. Tātad augstskolas profesionālā, nu, gimnāzija, tātad Jelgavas kultūras un Zemgales olimpiskā centra pakalpojumi, un tātad kopīgais šis rudinājums turismu centrs. Veselības un sociālajā jomā, tātad viņiem ir sava Daugavpils slimnīca, kā arī Zemgales reģionālais neatliekamais medicīnas palīdzības dienests. Un viņi arī nodrošina tātad šo aprūpi pensijas vecumu un personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Tātad pilsēta, tātad pakalpojums Jelgavas novadā, jo tā, šī ir šī sadarbība. Civila aizsardzības minēja, uzņēmēja darbībā kopīgi tiek risināta blakus esošo pilsētas un novada industriālo teritoriju attīstība, un komunālajā saimniecībā ir tātad šī atkritumu apsaimniekošana. Jūs zinat, iepriekšējā periodā lielajām pilsētām bija iespēja ar apkārtējiem novadiem, tātad šī SAM 331 SAM ietveros risināt šos projektus, kas bija ne tikai viens pašvaldības, nu tātad viens pašvaldības projekts, tātad viņiem arī ir šis industriālā teritorijas attīstība, rubeņu seļu industriālā teritorijā. Tik labi, jā, tad nezinu, nevaru, ka tas ir. Tātad, ja mēs runājam par ilgspējīgu attīstības stratēģiju, es jau minēju, ka viņiem jau ir tātad otrās redakcijas sagatavošana, tiek identificēti kopīgi risināmie jautājumi un projekti, un tātad 22. Gada vasarā ir publiska apspriešana vēlreiz, un 22. Gada rudenī ir cerības pieņemt šos abus dokumentus. Ja mēs runājam par attīstības vīziju, tad Jelgava sevi ir tātad savā vīzijā ierakstījusi, ka tā ir pilsētas izaugsmē ir harmonisku piederību, veicinošu dzīves un kultūru vidi, un tā ir inovācija pilsēta, kurā tātad ir koncentrētas tā izglītība, pētniecība, radošums un kā tātad tāda dinamiska un ekspertu spējīga ekonomika. Savukārt apkārtējas Jelgavas novads, nu te pilnīgi mēs varam vilkt paralēles ar Māra prezentāciju, ir tātad droša, ilgspējīga, harmoniska vide dzīvošanai un atpūtai, un teritorija ar koptu Zemgales ainavu, pievilcīgā, tīrā vidē, ar spēcīgu tradicionālu lauksaimniecību, stabiliem ražošanas, pārstrādes un pakalpojumu uzņēmumiem. Ja mēs runājam par šiem dokumentiem, tad sadarbības jomā arī šajā attīstības stratēģijā ir tātad formulēta priekšlikuma sadarbībai. Prezentācijā, kas jums tiks izsūtīta, būs arī šis papildinājums. Es tā kā atļāvos tikai vienkārši nosaušu jomas, kurās jau ir paredzēta konkrēta risinājuma un konkrētas darbības sadarbība. Tā ir izglītība, vide, klimats, enerģētika, kultūra, turisms, veselība un sociāla aizsardzība, uzņēmēja darbība, zināšanas, mobilitāte un arī pārvaldības jomā. Un tātad tas, par ko par secinājumiem un par to rāvīgu uzstādījums varbūt ir tāds Jelgavas uzstādījums, ka Jelgavas valsts pilsētas un Jelgavas novada pašvaldībām ir plašas sadarbības iespējas, un tās jau šobrīd pastāv.
taču, lai kopīgi attīstītos, obligāti nav jāapvienojas. Un Rāviņkunga prāta nepieciešama ir izpēte, kas pamato apvienošanās ieguvumus. Tātad, es domāju, ka šajā tikliņā mums ir ļoti plašs spektrs, jau šobrīd gan tās jomas, gan šādu veidu uzstādījumu, un tas ir tas, par ko mēs diskusiju formā visi kopā arī varētu vienoties. Paldies!